pārsvarā nav orientēta uz šādu izglītību. Un arī tad, kad iestājas augstskolā, arī pirmajos kursos, bieži vien rodas grūtības, jo izrādās, ka tā sagatavotība un interesētība tieši matemātikā, fizikā un tādā zināšanās ir nepietiekama, un sagatavotība ir nepietiekama arī pat veiksmīgām studijām augstskolā. Tāpēc šādas iniciatīvas, kad mēs cenšamies pacelt šo interesi, ir visnotaļ apsveicams, un tas noteikti palīdzēs. Šogad jau spriežot pēc uzņemšanas rezultātiem Rīgas Tehniskajā universitātē, mēs esam veiksmīgi notikusi studentu uzņemšanu budžeta vietās, jo nestoties to, ka valstī vidusskolas beidzēja, kas kārtoja centralizētos eksāmens, šogad bija par apmēram 15% mazāk nekā iepriekšējā gadā. Tātad vienkārši bērnu daudzums joprojām samazinās un turpinās vēl samazināties vēl kādus 5 gadus. Tas kritums demogrāfiskais vienkārši. No tad pieteikumu skaits uz visdažādākajām RTU studiju programmām bija lielāks nekā pagājušajā gadā par vairāk kā 10% kopējais pieteikumu skaits. Pēc tam, cik iestājās, ir cits jautājums, iestājās aptuveni tikpat, cik pagājušajā gadā, kas liecina, ka faktiski tas ir, zināms, pieaugums, jo izeja vielas, tā teikt, bija mazāk. Un tāpēc šāda te intereses kāpināšana un nostiprināšana par šīm egzaktajām lietām ir ārkārtīgi svarīga no mūsu viedokļa. Tāpēc es novēlu šodien visiem dalībniekiem ļoti veiksmīgu darbu, uzzināt daudz jauna un galvenais smelties iedvesmu savam ikdienas darbam, kas ir no manas perspektīvas skatoties super ārkārtīgi svarīgs. Paldies! Un otro uzrunas vārdu mēs dodam Maksimam Jegorovam, kurš ir viens no iniciatoriem un pārstāv kompāniju Accenture. Labdien, labdien. Paldies par uzticību, paldies, ka tik daudz cilvēku šeit ir atbraukuši. Un mēs vienmēr sākam par IT biznesu, ka tas ir unikāls biznes. Tu biznesu var uzsākt tikai ar to datoru, kuru tev uzdāvināja vecmāmiņa. Patiesībā papildus datoram ir vajadzīgas tikai viens smadzenes, un tad tas ir viss. Un šajā ziņā skolotāja darbs ir līdzīgs, jo skolotāja darba, lai izaudzināt labu rezultātu, labu speciālistu, pat brīžiem nav vajadzīgs dators, ir vajadzīga tāfele, vēlme, zināšanas un motivācija to darīt. Un ar to izglītība ir unikāla, jo izglītības jomā no nekā var rast kaut kādu absolūti unikālu rezultātu. Lasot avīzes, mēs redzam, cik sarežģīti gāja vasara izglītības jomā, cik daudz bija pārunu, cik daudz bija sarunu. Un tas viss process, visticamāk, vēl ilgsies kādu laiku. Bet mēs uzsākot startītie projektu arī ticam, uzskatam, ka pietiekuši daudz cilvēku sanākot kopā ar savam zināšanam un ļoti nelielu finansējumu no industrijas var izdarīt ļoti daudz. Un to, ko mēs šodien jums, par ko mēs stāstīsim, ir jauni programmēšanas kursi, kurus mēs izstrādājam kopā un kurus mēs gribētu piedāvāt Latvijas sabiedrībai, Latvijas skolām un gribētu atbalstīt arī Latvijas skolotājus, lai jūs iemācītos tos kursus arī pasniegt. Jo skatoties uz savam divam puikām, es redzu, ka viņi izauga kopā ar tiem sākuma manējiem mobiliem telefoniem, tad savajiem mobiliem telefoniem, un tas svarīgākā atšķirība starp mani tur daudzus gadus atpakaļ un viņiem ir tas, ka viņi vairs nebaidās bakstīties tajos telefonos, vai ne? Un diez vai, kad tie cilvēki atnāks skolās, viņam vajadzēs mācīt to, ko mēs mācam šodien, Wordu, Exceli, PowerPoint un kaut kādas bāzes lietas, ja? Viņi to visu zinās, priekš viņam tas būs tāpat kā rakstīt ar pilspalu. Un programmēšana šajā ziņā ir tikpat svarīga lieta, kā, spēja rakstīt, spēja lasīt. Ne visi no mums kļūs par profesionāliem rakstniekiem, ne visi būs profesionāli žurnālisti, bet visi māk rakstīt. Paldies visiem, ka atbraucāt, un tad mēs varam tad ķerties pie pamatprogrammas.
Un tagad arī man jāuzkāp un jāsaka kāds vārds. Tātad vēlreiz saku, man prieks visi jūs šodien redzēt šeit, tik tiešām kuplā skaitā. Un man neviens vēl nepajautāja, bet varētu būt, ka jums radās jautājums, kāpēc šeit ir tik daudz dažādi karogi. Un patiesībā man jāatvainojas tādā ziņā, ka sākumā mēs domājam, ka būs 22. augustā konference. Mēs bijām plānojuši kādas reizes trīs mazāku skaitu, bet tanī brīdī jūsu kļuva, zinu, vairāk un vairāk un vairāk, un man liekas, ka vispār pēdējās dienas vēl pieteicās diezgan daudz uz konferenci, un tāpēc mums bija jāpārvietojas uz šo telpu, un šeit pagājušajā nedēļā notika šaha čempionāts, un šonedēļ notiek dambrets čempionāts, un šī ir vienīgā brīvā diena šajā čempionātā, kad mēs varējām okupēt šo zāli, un paldies par to RTU, un mēs attiecīgi organizējām šo konferenci šeit, un tāpēc arī nebrīnieties, ka šeit ir tik daudz karogi, bet varbūt tas ir labs tāds simbols, ka mēs varbūt kad arī varam izcelties starptautiskā arēnā, jo es domāju, daudzi dzirdējuši pa Igauniju, bet mēs tā īsti līdz galam nezinām, ko viņi tur dar, un es domāju, kad jāsaka liels paldies Senčeram par šo te projektu, jo tas tik tiešām ir tāds labs grūdiens un prieks arī es redzu iestur, kurš iesaistījās šajā projektā, jo tik tiešām programmēšana nekad nav pazudusi, viņa vienmēr ir bijusi, bet ik pa laikam mēs zinām, kad mēs ejam pa tādu spirāli un ir nepieciešams tāds grūdiens un es ceru, ka šis te projekts būs labs grūdiens un es ceru, ka Senčer nebūs vienīgā kompānija, nu Makit arī mums ir, bet būs arī citas lielās kompānijas, kuras sapratīs, ka tieši informātikas skolotāji ir tas būtiskais atslēgas moments skolā, kurš to skolēnu var ieinteresēt, vai arī tieši otrādāk var arī neieinteresēt. Un tāpēc man ir prieks, kad jūs paši izglītojaties. Paldies par tiešām par interesantajiem kursiem, kuri notika pagājušu nedēļu un arī nākamā nedēļa būs. Es domāju, tas ir lietderīgi skolotājiem uzzināt tik tiešām tās lietas, kas notiek industrijā, un es ceru, ka tas tik tiešām arī mums noderēs darbā skolā vai šeit ir arī profskolas un arī citas privātās izglītības iestādes, tik tiešām, lai mēs to, ko mācītu skolā, tas būtu noderīgi pēc tam industrijai un attiecīgi varbūt kaut kādā ziņā atvieglotu augstāko izglītību mācīt kādas elementāras lietas. Vēlos arī pateikt, ka pēc konferences ir arī asociācijas kopsapulce. Ja es nemaldos, būs 301. Auditorija, bet to tad vēl pašās beigās mums uzstāsies viena no valdes locekļiem, Maiga Pigita, un tad viņa arī jūs painformēs. Es ceru, ka mēs varēsim veiksmīgi doties uz priekšu, jo mums ir ieekonomēts sākuma laiks. Ir paredzēts pēc faktiski katras prezentācijas, varētu teikt, viens jautājums. Ja? Tā kā, ja kādam ir sakrājies, tad viens jautājums ir jāpajautā. Ja nē, tad jebkurā gadījumā jūs varēsiet noķert katru cilvēku. Es domāju, ka kafijas pauzē pusdienas pārtraukumā vai kādā citā brīvā brīdī, bet ja jautājumu nebūs, tad tiks pajautāts kāds jautājums. Tāpēc noteikti to vienu jautājumu vajadzētu izmantot brīdi un arī uzdot. Paldies par uzmanību, un mēs dodam atkal vārdu Maksimam ar mazliet garāku jau stāstu par šo te visu projektu. Man liekas, ka bija šitas, jā? Šitas bija, jā? Ja tad es ļoti īsi kodolīgi pastāstīšu par to, kāpēc rādi šis projekts un Yes, yes, yep. Par to, kā ir parādījies šis projekts, kādi fakti ir apakšā tam projektam un tad ko mēs tad mēģināsim sasniegt. Tad, tā kā mēs visi esam IT cilvēki, tad, protams, tā svarīgāka uzmanība ir uz faktiem. Ja mēs skatāmies uz Latviju un Latvijas IT industriju, tad mēs skatāmies uz tiem uzņēmumiem, kuri veido programmatūru un kuri izmanto programmatūru, ja, tad sanāk, ka mums ir apmēram 10 000 IT cilvēku.
Vai ne? Protams, ka to skaitli, nu, pavisam precīzi izrēķināt, ir pietiekoši sarežģīti, ja? Piemēram, dienas skaitlis ir 17,5 tūkstoši. Man liekas, Jānis Bergs man piekrita uz tiem 10 tūkstošiem pēc nu, tādas garākas diskusijas. Ja? Bet nu, tas skaitlis ir apmēram šajā virzienā. Ja? Tad mums ir, nu, uzskatīsim, 2 miljoni iedzīvotāji. Ja? Somija ir 5,4 miljoni iedzīvotāji, ja? Un tur tas skaitlis ir 100 tūkstoši. Ja? Un tas ir salīdzinoši arī precīzi skaitlis, jo tad, kad Somija notika visas problēmas ar Nokia, tad apmēram 10 tūkstoši cilvēku palika bez darba, un tad tajā brīdī nu, tas skaitlis, kas saka, tika reicināts, un tad mēs skatījāmies uz to apmēram, kāds varētu būt tas bezdarbs Somijā. Ja mēs skatāmies uz Latvijas augstskolām, tad Latvijas augstskolas pieņem pilno studentu skaitu, respektīvi visas vietas ir aizpildītas, bet uz augstskolu beigām sasniedz apmēram pusi no tiem cilvēkiem, kuri tiek pieņemti. Ja? Arī visticamāk, tā statistika atšķiras no augstskolas uz augstskolu, bet nu, viņa ir pietiekoši graujoša šajā nozīmē. Ja? Tad no 350 vidusskolām programmēšanu māca šeit ir rakstīts 30, uz šogadu pēc viestura aprēķinam tas bija 120-150 pareizi viestura. Ja? Tad 30 nav, bet nu, viena trešdaļa. Ja? Tad Latvija ir unikāla ar to, ka mums ir obligātais informātikas priekšmets. Ja? Visās valstīs tas tā nav, tas ir ļoti labi. Un tajos laikos, kad tu priekšmetu ieviesa, tas bija tiešām unikāli, jo... Nu, Ļoti daudz cilvēku nezināja, ka izmantot Microsoft Excel, un tad mēs viņus iemācījām, labi. Bet, kā es teicu, šodien visi tie cilvēki jau, nu, jaunie bērni jau māk to visu darīt, un ja nemāk, tad vecāki parāda, vai ne? Tad vietējais IT industrijas atalgojums ir pat 3-4 reizes lielāks nekā vidējais pa valsti. Ja, tad, ja mēs paņēmam jebkādu pašvaldību, un tur izveidojās IT uzņēmums, tas vienmēr ir ļoti pozitīvi tai pašvaldībā. Ja? Šodien mums ir ļoti daudz sakoncentrēts Rīgā, bet tā tendence tagad ir tas, ka veidojās IT uzņēmumi, lielākie uzņēmumi jau pēdējo 3-5 gadu laikā ārpus Rīgas, un IT biznes nav piesiets Rūpnīcai. Ja? Nu, mēs varam šodien strādāt šeit, mēs varam rīt strādāt Liepājā, nekas nemainīsies. Mums nevajag vilkt no to metalurgu līdzi, vai ne? Mums vajag tikai datorus. Ja? Līdz ar to, nu, tā ir ārkārtīgi laba lieta, ko attīstīt. Ja? Un IT biznes ir ārkārtīgi vienkārši biznes, lai uzsākt kaut ko jaunu. Ja? Tie ieguldījumi, kuri ir nepieciešami, ir minimāli. Līdz ar to, nu, varbūt tādi depresīvi secinājumi un varbūt optimistiski secinājumi. Depresīvais secinājums ir tas, ka viss ir slikti, ja? Optimistiskais secinājums ir tas, ka ir ļoti daudz iespēju. Vai ne? Tad vienkārši veltot uzmanību IT izglītībai un bišķi mainot fokusu no tā, ko mēs darām šodien, vairāk uz to, kas ir nepieciešams reāla biznesa, mēs varam panākt, ka ļoti daudz cilvēku nu, to lietu sapratīs. Ja? Un mēs šeit nerunājam tikai par tiem cilvēkiem, kuri nākotnē kļūs par profesionāliem IT džekiem vai meitenēm. Ja? Tā ir viena puse no visas lietas. Tā otra puse no lietas ir tas, ka IT ir visur. Ja? Pieņemsim mediju biznesa. Ja? Mediju biznes tika sagrauts ja? Un vēl tika sagrauts. Tas, nu, teiksim, tas kautiņš vēl nav beidzies. Ar to, ka ir parādījis internets, viss ir mainījies. Ja? Un ja tas cilvēks, kurš sēž avīzē, kurš vada to avīzē, kurš raksta priekš avīzes, viņš nesaprot, kas ir iespējams ar to datoru. Ja? Viņš nesaprot, kā var mainīties viņu pašu biznesu. Tad viņš neredzēs to risku, kas viņam ir priekšā. Ja? Viņš nebūs gatavs tam riskam. Un pēc būtības... Vislielākais bremzējošais faktors pašai industrijai, vislielākais bremzējošais faktors, iespējams, augstākā izglītība ir tas cilvēku trūkums ar zināšanām. Un tad mēs sēdējām kopā, tad domā nāca, tad, kad mēs runājam ar viesturu Latvijas universitātes telpas, gatavojoties citam pasākumam ar IT skolotājiem, ja, izveidot projektu, kur mēs nemēģināsim iesaistīt valsti, kur mēs nemēģināsim mainīt visu sistēmu, bet mēs paskatīsimies uz tām lietām, kuras mēs tiešām varam mainīt. Ja? Un tas mērķis ir palielināt IT studentu skaitu, palielināt speciālistu skaitu valstī. Un tā programma sastāv no
vairākiem punktiem. Ja? Pirmam kārtam skolotāju un skolnieku iesaistīšana. Ja? Jo nekas nav iespējams, ja skolnieki to negrib, un piemēram, mums tagad notiek kampaņa draugos, mēs mēģinām vērst bērnu uzmanību uz to, ka programmēšana tas ir interesanti. Ja? Un, protams, nekas nav iespējams bez skolotāju iesaistīšanas, vai ne? Nu, tava ideja var būt 100% gudra, tiešām gudra un tiešām laba, bet, ja skolotāja, ka grupa nu, tevi neatbalsta, tad nekas nesanāks, vai ne? Cīlis to, kas saka, pārbaudē, vai ne? Tad nākamais moments ir, izmantojot tehnoloģijas, var uztaisīt elektronisko kursu, vai ne? Un es pats mācu projektu vadību, un mācot studentiem projektu vadību, es jau kādu otro, trešo gadu novēroju tādu lietu, ka viņi manas lekcijas salīdzina ar tām video lekcijām, kuras viņi apskatās interneta no amerikāņu parasti universitātēm. No Harvardas universitātes, Massachusetts universitātes, un tad sanāk tā, ka man ir jākonkurē tajā telpā ar nu, to pasniedzēju, kas ir pirmam kārtam, nu, bišķiņ citādākas iestādes, un otram kārtam viņš ir, nu, viņš tikai to vien arī dara, ka viņš māca to projektu vadību, ja? Un, nu, to, ko es esmu pamanījis, ka tas mani tur, nu, tādā riktīga forma, jo es zinu, ka, nu, viņi var man pajautāt, bet mēs dzirdējam to, to un to, tādu un tādu leksu, un tad, ja, tad dievs, ja, tad, nu, viņi arī to klausās. Tad, bet tas pamatfakts ir tas, ka var izstrādāt tehniski elektroniskus kursus, kuriem cilvēka atbalsts, pieņemot, ka cilvēkam ir vidēji normāla motivācija, būs minimāli nepieciešams. Vai ne? Var izstrādāt video kursus, kur cilvēkam izstāstīs visu teoriju, var iedot viņam visādus testus, un to visu var nodrošināt vidi tehniski. Un mēs to tagad 2-3 nedēļu laika pabeigsim. Ja? No otras puses, tad, kad cilvēks sāk attīstīt prasmes, tad, kad cilvēks sāk veidot nu, savās rokas spēju ātri uzrakstīt kaut kādu programmu, tad viņam ir nepieciešams cita cilvēka atbalsts, vai ne? Un tad ar tiem elektroniskiem kursiem mēs varam palīdzēt jums, nu, to lietu uzsākt, ja? Jo tas kurs jūsu vietā patiesībā var izdarīt ļoti daudz, tas kurs var izdarīt gandrīz visu līdz tam momentam, kad jums ir jāsāk praktizēties ar tiem cilvēkiem. Ja? Nākamo 5-10 gadu laikā visticamāk skolotāja darbs, viņš nu, mainīsies uz ko? Uz to, ka, nu, pieņemsim vēsturi, ja? Nu, ja sastādīt kursu no History Channel filmām, tad nu, bērniem to visu var parādīt, ja? Un kas ir tas skolotāja darbs? Nu, skolotāja darbs viņus iesaistīt kaut kāda diskusija, pieņemsim, par kaut kādu vēstures posmu, lai viņi sāk aizdomāties, vai ne? Nevis tikai nodot to informāciju, bet piespiest viņus sākt to informāciju izmantot. Tas pats ir šeit, ja? Mēs varam bērniem to informāciju nokomunicēt pietiekoši atraktīvi ar multfilmām, un citām lietām, vai ne, bet tad, kad viņi sāk to attīstīt, tas jau jūsu moments. Tad fakultatīvu skolu tīkls, ja, mēs pieņēmam paša sākuma, ka mēs nevarēsim mainīt nu, Latvijas izglītības programmu nu, vismaz sākuma, un būs grūti mainīt to nu, saknē uzreiz, un tas ir tas sarežģīts process, ja, bet izglītības sistēmā pieļauj, ka mēs varam izveidot fakultatīvas skolas, mums ir tiesības, kā pilsoņiem, tas skolas veidot, tas skolas vadīt un tas skolas finansēt no pašvaldību budžeta, no skolu budžeta, vai ne? Un tas mums ļauj iet uz priekšu, vai ne? Nākamais moments ir IT skolotāja konference, svarīgs moments, lai pastāstītu, kur mēs esam, Svarīgs moments, šodien mēs pastāstīsim, mēs parādīsim to portālu, mēs parādīsim, ko mēs esam izdarījuši, kā izskatās te kursi, ja? Un cerams, ka nākamreiz, kad mēs satīksimies šeit nākam gadu augustā, mēs varēsim padalīties ar to statistiku, cik pa šo gadu mēs apmācījām cilvēkus, kādas bija sekmes, kā mums ir gājis, kāda ir atpakaļ saite par tiem kursiem, tā, lai mūsu starpa notiek, Nu, normāls dialogs, saruna, un mēs visi kopā veidojam to sistēmu, vai ne? Jo, nu, pēc būtības šajā zālē ir visi tie cilvēki, vai teiksim, to cilvēku, nu, minimāli nepieciešamais minimums, kas ir nepieciešams, lai vidēja izglītība tiešām, nu, mainīt IT izglītību uz to, ko mēs uzskatām par labāko iespējamo variantu, ja?
Un pēdējais ir plaša koalīcija. Mēs gribējam izveidot pēc iespējas plašāku koalīciju no dažādām organizācijām tā, lai mums nevajadzētu iesaistīties ļoti sarežģītā politiskajā procesā. Jūlijā es aizgāju uz izglītības ministriju, tad tur bija saruna, ļoti laba saruna, bet pirmais, ko viņi man parādīja, viņi tur ir siena ar ministru portretiem. Un tad viņi tev parāda pirmo portretu, nosauc vārdu, uzvārdu un gadu. Un tad parāda pēdējo portretu, un tad pēdējais tur vēl nebija. Un tad arī nosauc gadu. Un to tu jau atceries, un tad tu zini to gadu, un tad viņi tev liek sareicināt mēnešu skaits uz vienu ministru. Un tā tiešām ir nu, situācija problēma un tiem cilvēkiem, kuri darbojas ministri un visai sistēmai. Ja? Ja tu maini vadītāju da jebkur, vai ne, tik bieži, tad nekas labs no tā nesanāks. Vai ne? Tad ļoti grūti nodrošināt labu stratēģiju. Un tā koalīcija, kuru mēs izveidojam, ir Accenture, kā viens no Latvijas IT uzņēmumiem, Rīgas Tehniskā universitāte, Junior Achievement Latvija. Junior Achievement ir pieredze līdzīgas programmas realizēšanā 90. Gados. Tad viņi mēģināja ieviest komerces darbības principus tajā valstī, kur viss bija, kas saka, kopīgais, vai ne? Rīgas valsts pirma gimnāzija, kā labāka Latvijas eksaktu zinātņu skola, Latvijas IT skolotāja asociācija un uzņēmums MAK IT, kurš patiesība ir arī izveidojis to portālu, ar kuru mēs strādājam. Ja, tad, tas bija provizoriskais plāns, viņu nemainīja speciāli. Ja. To plānu mēs uztaisījām aprīlī, ja, un sanāk, ka mēs viņu tā kārtīgi pārpildījām. Ja. Tad plāns bija uz šo rudens semestri, lai būtu vismaz 10 fakultatīvas skolas. Tagad mums ir 100 pieteikumi, nu, iespējams, ka 100 nebūs, jo parasti nu, kaut kāda cilvēki atkrīt pa vidu, bet nu, tas būs daudz vairāk nekā tie iecerēti 10. Konferenci mēs cerējam, ka atbrauksim 50 cilvēki, ja? Vakar es parakstīju 370 tas apliecības par konferences dalību. Ja? Līdz ar to atsaucība no sabiedrības ir, un visi koalīcijas dalībnieki, viņi to atsaucību interpretē kā interese par šo tēmu. Ja? Tad, ja tā interese ir, tad mēs esam gatavi darboties tālāk un tad to lietu attīstīt tālāk. Runājot par pilota fāzi, es gribētu to lietu arī uzreiz iekļaut, ja gadījumā ir skolas, kuras plāno piedalīties tajā pilota. Ja? Tas pilota mērķis ir noslīpēt programmu. Nu, pilots ir pilots, lai mēs varētu saprast, kā tā jauna izstrādātā IT sistēma, tas ir portāls, un tas jauna izstrādātais saturs darbojas ar studentiem. Ja? Līdz ar to visas tas skolas, kuras piedalās pilota, tam skolām ir ļoti svarīgs pēc būtības pienākums dot atpakaļ saiti mums. Vai ne? Un ja skolas to pienākumu nepilda, tad mums ir grūti saprast, kas notiek. Vai ne? Jo ja kaut kas neiet pareizi, tas ir iespējams, vai ne? Bet mēs gribam par to zināt, mēs gribam par to zināt visas detaļas, kas tur neiet pareizi, lai mēs varētu to uzreiz labot. Vai ne? Vissliktākais, kas var notikt, ir kaut kas neaizgāja tā ļoti labi, kaut kāda konkrēta nodarbība, konkrēta stunda, mēs par to nezinājam un mēs to neizlabojam. Vai ne? Mēs būsim uz tiešiem sakariem ar visiem tiem skolotājiem, kuri piedalīsies pilot projektā ar skolu direktoriem un prasīsim un zvanīsim un mēģināsim saprast, kā iet. Ja? Tikko mēs redzēsim, ka iet labi, mēs tad cilvēkus atstāsim mierā, tad mēs redzam, ka programma darbojas, ka tas nodarbības darbojas. Vai ne? Tad to, ka mēs gribēsim to organizēt, ir pirms katras nodarbības, nu, pieņemsim, mums ir nodarbība numur 7. Ja? Un tad mēs zinām, ka saskaņā ar plānu tā nodarbība notiks, pieņemsim, sāks viņu pasniegt šajā nedēļā. Tad nedēļu pirms mēs organizējam vienu konferences zvanu ar Latvijas iezvanīšanas numuru, Skype, kur mēs kopā ar jums iziesim tai nodarbībai. Nu, slaids pēc slaida. Vai ne? Tad jūs apskatāties nodarbības materiālus pirms tā zvana. Jūs varat uzdot jautājumus tiem cilvēkiem. Tad tā zvana būs tie cilvēki, kuri izstrādāja šīs konkrētas nodarbības materiālu. Ja? Tad mēs tam visam iziem cauri, jūs to visu saprotat, un tad nākamajā nedēļa jūs mēģināt to pasniegt. Vai ne? Nu, ka man savu laiku iemācēs, esmu ļoti pateicīgs
viens no maniem iepriekšējiem skolotājiem no Latvijas universitātes iemācīja, ka nu, tev lekcija izdosies no trešas reizes, vai ne? Un tas svarīgākais pirmais divas reizes parāk nesaspringt, lai ne, ja neizdodas, vai ne? Tad jūs novadiet savu nodarbību, ja, un ir svarīgi uzreiz pēc nodarbības aizpildīt anketu, tā būs elektroniska anketa, lai mēs to visu varam redzēt, vai ne? Un tad, redzot to feedbacku, mēs atklāti publicēsim, kā ir notikušas tik un tik, piemēram, septītas nodarbības versijas, tik un tik pilsētas ar šādiem, ar šādu atpakaļ saiti. Ja. Un tad pēdējais par start IT. Mēs esam veiksmīguši novadījuši, tagad būsim novadījuši pirmo fāzi, nākamnedēļ būs Džavas valodas apmācības vēl 100 skolotājiem, un tad mēs noslēdzam to pirmo fāzi. Un tad jautājums par to, kas notiks nākamajā fāzē. Ja? Tad svarīgākais nākamā gada laikā ir veiksmīgi palaist visas tas skolas, kuras gribēs sākt, pirmais, ja? Tad mēs izstrādāsim materiālu pirmiem diviem semestriem nākamā gada laikā, Tas ir viens. Otrs, pēc pirmās to 100 skolotāju nodarbības mēs redzam, ka ir pietiekuši daudz skolotāju, ar kuriem būtu jāstrādā 1-2 semestri. Ja? Tie parasti ir cilvēki, kuri specializējas uz informātiku, tie cilvēki, kuriem tādas tiešas pieredzes mācīt programēšanu nav, un tad līdz ar to, no ar kursiem, kuri ilgst vienu nedēļu, nepietiek. Ja? Tad mēs organizēsim vienreiz nedēļa, iespējams divreiz nedēļa, 2-3 stundu kursu, arī izmantojot Skype, kad no vienas, nu, mēs esam, no mūsu ofisa, mēs aicināsim visus gribētājus tad pieslēgties un, kas saka, ka tāla izglītības veida apgūt lēnāk Džavas valodu. Tas ir viens. Tātad starp 29. augustu un 6. septembri mums būs tas pirmais zvans, kad mēs palaidīsim to pirmo lekciju. Un uz decembra laiku mēs gatavosim, es uzrakstījos pats to apsolīt, ja, jo man vajadzēja vakar sagatavot slaidus. Ja. Bet nu, ņemot vērā, ka mums janvāri vajadzēs sākt otro semestri, tad nu, tur nav nekādas izvēles. Uz decembri ir jāsagatavo tā otrā semestra materiāls. Un varbūt noslēdzot šo tēmu, es gribēju pateikties tiem cilvēkiem, kuri arī izstrādā pašu svarīgāko, tas ir to apmācību materiālu. Varbūt sāksim pa lekcijām. Viesturs Vēzis, tur sēž, lai varbūt tu varētu pacelties. Ja? Viesturs ir atbildīgs par pirmo lekciju, pirmo nodarbību un par citām nodarbībām. Tad Oskars. Ir viens no tiem cilvēkiem, kuri izstrādās materiālu. Aija Lūse, es jūs redzēju, ja, arī. Pirmās gimnāzijas skolotāja Andrejs Oliņš. Tas ir progmeisters, skolotājs un Accenture specialists. Un Antons piedalīsies. Antons Krangam. Tātad. Tagad šie cilvēki strādās pie nu, tā kursa veidošanas, un tad mēs ceram, ka nākamo divu semestru laika tad mēs būsim uz sakariem ar jums. Tagad bija viens jautājums, ja? Atļauties. Ja. Tad tagad var uzdot jautājumus par startītē, ja tādi ir. Droši jāuzdod jautājumu. Es atnesīšu mikrofonu, un ja baidās mikrofonā runāt, tad bez mikrofona arī. Jo Maksims ir šausmīgi sarāvs. Arī, kur ir? Es skrienu. Man interesē, vai šī starta Skype lekcija ir tāpat, kas būs 26. Organizēta IT tie kursi programmēšanas, tas ir tas pats. Un ja tas nav tas pats, kā var pieteikties tagad pārie, kas nav, nezināja šo, uz šo Skype to lekciju? Nu, abi kursi ir Džavas valodas kursi. Tie kursi, kurus mēs lasījām iepriekšējā nedēļa un to, ko mēs lasīsim nākamā nedēļa, ir Džava valoda skolotājiem, vai ne? To, ko mēs šeit izstrādājam, tie ir speciāli kursi priekš skolniekiem. Ja? Nu, respektīvi, tas temats ir viens un tas pats, ja? Bet pasniegšanas metodas dažreiz būs dažādas. Ja? Jo to kursu izstrādājot, mēs domājam par to, ka tas cilvēks, kurš mums klausīsies, ir 6. 7. Klases cilvēks. Tā ir tā atšķirība. Ja? Uh,
Es atsaucu to, ka vienu jautājumu tikai drīkstēju uzdot vēl vienu. Nu, tad, ok, tad tas nākamais man uzticētais topiks ir par darba tirgus tendencēm, jā, un tad tas mans dienas darbs, es esmu Accenture Latvijā vadītājs, un ka vadītājs, tad es sastopos ar visam tam problēmam, ar kuram sastopas jebkurš direktors. Jā, Accenture Latvijā ir lielākais Latvijas IT uzņēmums pēc cilvēku skaita, mums tagad ir 550 IT cilvēki, jā, un tad līdz ar to iespējams esmu viens no tiem, 5-7 cilvēkiem pilsētā, kuri vislabāk saprot, kas te notiek ar to darba tirgus. Ja. Un tad sadarbībā ar CVLV, kuriem ir nu, arī daudz datu par to, kas notiek ar to darba tirgu, tad mēs gribējam padalīties ar dažām interesantām idejām. Bet es gribētu šoreiz runāt tādā ļoti, iespējams, neparasta veidā, jo parasti, kad runā par darba tirgus tendencēm, izdara ko? Paņem statistiku, nu, pa pēdējiem, pieņemsim, 3 gadiem. Un tad parādā, nu, pieņemsim, tagad visi iet uz, pieņemsim, celtniecību. Pareizi. Tad pēdējo 2-3 gadu statistika liecina par to, ka visi tur aiziet tur, vai ne? Tā problēma ir kāda, ka ja mēs šo statistiku rādam 7. Klases cilvēkam, un tad viņš tipā atcerās, ka nu visi tagad iet uz celtniecību, un tad viņš nedod Dievs aizvest uz to celtniecību. Tad, kad viņš būs tajā celtniecība, kas būs vēl pēc 7 gadiem, būs jau par vēlu. Jo tajā brīdī parasti tā tendence nomainās uz kaut ko pavisam citu. Vai ne? Respektīvi, nu tā pieeja, kad mēs skatāmies uz ļoti, ļoti tādām īsām, tendencem, 2-3 gadu tendencem un mēģinam kaut ko cilvēkiem ieteikt, vai ne, sava ziņa ir ļoti aplama. Ja? Un tad šodien es gribēju paskatīties no tāda no plašāka loka. Ja? Mans pirmais darbs, es pabeidzu Latvijas universitātes, toreiz tā bija fizmat fakultātē lietišķa matemātika, ja? Mans pirmais darbs bija datora tīklu administrators. Ja? Tad es atnācu darbā, man parādīja, man kas bija 12 datori, tīkla nebija, no rīta es kopēju datus ar disketēm, no datora uz datora, tas bija ideāls darbs, kā ideāls pirmais darbs, jo es ātri iepazinos ar visu kantori, es ātri uzzināju, ko par IT cilvēkiem doma pārējie, es ātri iemācījos ar viņiem pareizi runāt, lai, nu, kas saka, viņi neapvainojās, vai ne, un tas visas lietas. Es nevaru pateikt, ka cilvēks pēc lietišķas matemātikas, mans bakalaura darbs bija algebras jomā un es pierādīju savu teorēmu, es kaut ko baigi daudz zināju par to tīklu, vai ne? Bet pateicoties savu izglītību, es ļoti ātri iemācījos. Ja? Un pēc 2-3 mēnešiem es jau tur visu varēju uzinstalēt, varēju savilkt savu tīklu, tad, kad man vajadzēja saprast, mēs velkam jaunu tīklu jaunajā ofisā, man vajadzēja saprast, nu, ko lai tagad dara, Nu, es ļoti ātri, nu, izmantojot savas fizikas zināšanas, sapratu, kādas prasības ir uz tiem vadiem, kur tiem vadiem drīkst iet, kur tiem vadiem nedrīkst iet, un visas tas lietas. Ja? Kāpēc es par to stāstu? Tāpēc, ka šodien šādu darba vietu ir daudz, daudz mazāk, bez maz vai gandrīz nav, salīdzinot ar to laiku, kad es strādāju. Ja? Šodien tas darbs, savā ziņā lielā mērā pateicoties jauniem standartiem, ja, un savā ziņā pateicoties tādām kompānijām kā Latelekom, Baltkom un tam līdzīgi, vispār nav vajadzīgs. Ja, jo toreiz tas saucas datora tīklu administrators. Ja, varbūt ir cilvēki, kuri to atcerās, bet tas nosaukums bija. Ja. Šodien tur nav ko administrēt vairs, vai ne? Mēs ievilkam vadu no Telekoma, ieslēdzam vienu routeri, ieslēdzam tur Wi-Fi un viss strādā. Nu, tur, ko tur administrēt? Darbs vairs nav. Ja? Un tā nav vienīgā vieta. Man ir 38 gadi, respektīvi. Mans darba stāžs ir kāda 14 gadi. Vai ne? Toreiz tas bija viens no attīstītākiem darbiem, tas nu, datora tīkla administrators. Ja? Viņš tagad pazūda pa tik mazo periodu. Un tas nav vienīgais darbs, kas pazūda. Ja? Tad šeit ir uzzīmēts, ja es pareizi atceros, tas ir man liekas, tas bija Amazon datu centrs. Ja? Lai saprast merogu, tā ir mašīna. Ja? Tā ir datu centra. Ja? Tad šeit var runāt par daudzām lietām, bet
kas ir interesanti, šeit ir interesanti saskaitīt, cik ir to mašīnu tajā stāvvietā. Ja? Parasti uz šādu darbu, datu centru ja? Vajag 20 cilvēki, varbūt 30 cilvēki. Ja? Šīs te datu centras, tas ir, nu, Amazon datu centras nav nekādas saistības ar Accenture, es nemēģinu viņus reklamēt. Ja? Līdzīgi datu centri ir Apple, Microsoftam un tam līdzīgi. Ja? Bet šīs te datu centras, viņš ir iespējams tūkstošiem reižu lielāks nekā vislielākais Lat Telekom datu centrs. Ja? Viena skaitļošana stunda, ko šis datu centrs var pārdot mums vai citiem, savas izmaksās būs 10 reižu lētāka nekā jebko, ko mēs varam uztaisīt paši savos ofisos, un jebko, ko var uztaisīt arī tas pats Lat Telekom savā datu centrā. Vai jebkurš cits, tas ir deaks. Ja? Kāpēc? Tāpēc, ka nu, tas ir izmēra jautājums. Ja? Tāpat, kā ja mēs sākam ražot, pieņemsim šos tie krekliņus, nu, šos krekliņus Latvijā var saražot pa vienu cenu, Ķīnā, citos merogos to var saražot pavisam citu cenu. Ja? Kopā ar šiem datu centriem prom var aiziet DBA darbi, Unix administrātora darbi un visādu aplikāciju administrātora darbi, jo nu, tas vairs nav vajadzīgs, to var izdarīt daudz lētāk. Ja? Mēs varam uz šodienu pateikties šiem cilvēkam par to, ka visticamāk šis te process tiks piebremzēts. Es šeit nerunāšu par politiku, ja, protams, ka, bet tas process visticamāk uz kādu laiku tiks piebremzēts, jo no Eiropas puses cilvēki ieraudzīja, ka jebko, ko mēs atdodam uz savienotajām valstīm, var tikt vienkārši konfiscēts ar atbilstošu iestāžu vienu dokumentu, Un, protams, ka nevienam tas nepatīk, un, protams, kā cilvēki tagad sāks domāt par to, nu, ko lai dara. Bet visticamāk tas beigsies ar to, ka līdzīgi datu centri tiks uzbūvēti Eiropā, Eiropas jurisdikcijā, kur Amerikas Savienoto valstu tie pasākumi nestrādās, tehnoloģija paliks. Vai ne? Mēs zinām, ka tiek būvēts Facebook datu centrs, man liekas, Zviedrijā. Ja? Un pieņemsim, ja šodien mēs uzbūvējam datu centru šeit, mēz patērējam apmēram 60-70% no izmaksām uz dzesēšanu, ja. Šos datu centrus bieži vien būvē pie ūdenskritumiem, ja. Nu es bišķiņ jokoju, bet nu tas ūdenskritums bez mazliet var krist uz to datu centrus un tur vispār neko nevajag dzesēt, vai nu viņš dzesēsies pats no tā ūdens, ja. Viņus būvē tiešām pie ūdens, pie jūras, un tad izmantojot jūru, tad to visu dzesē. Respektīvi, tas, vat, ar šo vienkāršu paņēmienu, tad nu, to lietu var vienkārši nosēst, to izmaksu. Ja? Tad, respektīvi, tas process turpināsies. Un tad, ja es paskatos uz savu, es šeit uzzīmēju nu, tādas savas karjeras stadijas, ja? Tad nu, tie darbi arī bija pavisam dažādi. Ja mēs tagad paskatāmies uz to, cik bieži cilvēki maina darbu, Patīk tas vadītājiem vai nepatīk, bet cilvēki maina darbu vienreiz 5-7 gados. Ja? Kopā ar darbu cilvēki ļoti bieži maina profesiju. Ja? Un tad, kad mēs mācam cilvēkus, jautājums, kas ir tas svarīgākais, ko mēs gribam viņam iemācīt, ja? Tad repetīt, mans apgalvojums ir sekojošs, ka skatoties uz šim tendencim, skatoties uz tiem vienkāršiem faktiem, ka cilvēki maina savus darbus, cilvēki parasti nemaina nu, visu virzienu, Kaut gan šeit var redzēt, ka es nomainīju arī virzienu. Vai ne? Jo, teiksim, vadīt cilvēkus un programēt datorus, tas ir absolūti divas nesaistītas lietas. Un saistītas, bet, nu, pēc tam, dažādas. Vai ne? Cilvēki arī maina virzienus. Līdz ar to tas vienkārši ir secinājums, ka, ja mēs gribam, lai cilvēks ir veiksmīgs, mums cilvēkiem ir jāiemāca fundamentālas zināšanas. Ir tīpaši skolās. Ja? Ja mēs paskatāmies uz statistiku, ja? Mēs paskatāmies uz korelācijām, ko cilvēki zin un kā viņam veicās pēc tām karjerā, Vislabākais, kas var pareģot cilvēka veiksme, ir zināšanas, zinātne un matemātika. Zinātne un matemātika, jo tas attīstās smadzenes, tie ir statistiski. Ja? Tad tas fundamentālas zināšanas, matemātika, psiholoģija, ekonomika, tas ir tas svarīgākais, kas spēlē lomu. Jo tā specializācija cilvēkam vajadzēs dabūt specializāciju vairākas reizes savas karjeras laikā. Jebkurš darbinieks pie mums, viņš maina savu specializāciju, vienreiz 3-4 gados, un tad mēs viņam iemācām kādus 5 semestra kursus, kas ir nu, viens, nu, tas ir viens pilnvērtīgs semestrs augstskolā, lai viņš sāktu kaut kādu jaunu profesiju. Ja? Tad viņš iegūst to izglītību visu laiku.
Attiecībā, šeit ir tādi interesanti fakti, visi runā par automātiskām mašīnām, kuras varētu kaut kād atnākt. Vai ne? Tā patiesība ir tāda, ka ir pirmais piemērs, kad īpašniekiem piegriezās maksāt algas vadītājiem, un viņi nomainīja vadītājus pret robotiem. Ja? Pirmais gadījums ir noticis Austrālijā, ir saistīts ar šādām mašīnām. Viens vadītājs viņam izmaksāja 100,000 dolāru gadā. Cilvēki mēģināja dabūt no darba devēja paaugstinājumus, tur lobēja un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi, un tie pateica, paldies, un uztaisīja šito. Viņi sāka ar 10 mašīnām, un tagad taisās 5 gadu laika, tu aiziet līdz 150 mašīnām. Ja? Respektīvi, tas moments jau ir šeit, no vienas puses. No otras puses, cits stereotips par to, ka visu ražo Ķīnā un visu turpinās ražot Ķīnā, tas arī, tā arī vairs nav taisnība. To, ko tagad ražo Ķīnā, arī turpinās tur ražot, bet jaunas lietas sāk būvēt šeit. Sāk būvēt štati, sāk būvēt Meksikā. Vai ne? Eiropā būvē ļoti daudz apkārt Eiropā. Piemēram, Zara nekad neko neražoja Ķīnā, izņemot to, ka viņi pārdo Ķīnā. Ja? Zara visu ražoja vai nu Portugāli, vai nu viņi ražoja Tunīzijā. Kāpēc? Tāpēc, ka tur ir tā cena ir pietiekoša zema, bet ātrums un kvalitāte ir daudz labāka nekā Ķīnā. Vai ne? Un tad mēs šo lietu attīstīt arī ļoti varam, runājot ar mūsu klientiem Latvijā, tiksim, topošiem klientiem. Tad viena no tām problēmām, kuri cilvēki saka, rūpniecu īpašnieki un tam līdzīgi, ir tas, ka viņam trūkst, pieņemsim, galveno tehnoloģiju. Saldējumu veidošanas biznesu vai ražošanas biznesu vai mēbiļu biznesu. Ja? Viņam vienkārši trūkst to cilvēku, kuri var organizēt no tā tehniska viedokļa, organizēt ražošanu. Ja? Tad, ja mēs skatāmies uz ražošanu, arī ir interesanti. Amerikā ražošana vēl 70. Gados bija 25%, un viņi pa visu to laiku, cik daudz ir noticis ja, pasaulē, viņi zaudēja 5%. Ja? Un ja mēs tagad skatāmies uz viņu, kas saka, presu, uz viņu mēdījiem, viņi cīnās par to savu ražošanu, un tā ražošana štatiem tagad atsitīsies pret 20-nieku un aizies uz augšu. Ja? Tāpat, kā Vācija cīnījies par to, ka viņam paliek tā ražošana, tāpat arī viņi cīnās. Ja? Un to, ko mēs redzam šeit, ja agrāk cilvēki gribēja ražošanu veikt kaut kur ārpus savas valsts, ja? Tad tagad cilvēki grib izvietot ražošanu kaut kur tuvu savai valsts, pieņemsim, no Vācijas, tad varētu būt Latvijā, ja? Un ražot šeit. Respektīvi, ražošanai arī ir ļoti liels potenciāls, un programma, inženierie, visas IT lietas, ražošana ir tikpat svarīgas, kā nu, paši izaivielas un cilvēki. Ja? Ļoti interesants piemērs no Vācijas pieredzes. Ja? Šis te stabiņš ir Vācijas sociālais budžets trešajā gadā. Viss, kas ir saistīts ar sociālām izmaksām cilvēkiem, no cilvēki ir bez darba vai tur kaut kādas veselības izmaksas. Šeit ir 13,5 miljārdi eiro. Ja? Tas ir stāsts par to, kāpēc vāciešiem nepatīk Grieķi, vai ne? Tad trešajā gadā, ja? Vācija, viss ir kārtībā, ekonomika attīstās, viss iet uz augšu jau šajā laikā. Skatāmies, kas notiek ar šo ciparu. Ja? Tad viņi samazināja savas sociālo budžetu, kurš ir daudz lielāk, divreiz lielāk, vismaz vai nekā mūsu viss valsts budžeta, valdības budžeta. Cik reizes? Divas, trīs reizes, jā? Nu, viens jautājums, kā tas notika? To, ko viņi izdarīja, viņi paņēma visas transakcijas, visu, ko valsts izmaksā cilvēkiem, viņi to visu izanalizēja, un viņi vairs neturpināja maksāt to, kas cilvēkiem nu, tā reāli nepalīdzēja. Nu, tur, kur cilvēki pēc būtības ņēma no valsts naudu, bet nekāda veida nemēģināja paši uzlabot savu situāciju. Nu, cilvēki nodokļos kaut ko samaksā, pēc tam mēs sadalam pa tiem cilvēkiem, kuri patiesībā neko nedara, bet tikai to naudu saņem.
Respektīvi, pateicoties tam, kas industrijā tagad saucās lielie dati, tas ir viens no spilgtākiem piemēriem, ir spēja izanalizēt milzīgus datu apjomus un veikt šādas izmaiņas organizācijā. Nu, var iztēloties, cik liels tas ir, nu, cik liels aparāts viņam tur ir. Visi tie cilvēki, kuri apkalpoja to naudu, ieraģiņi, cik daudz cilvēku tas viss ietekmē. Ja? Un kādas izmaiņas viņi uztaisa. Ja? Tad tas ir viens no piemēriem, kāpēc gan štatos, gan Eiropā vajadzēs vairākus 100 000 matematiskas statistikas specialistus. Jo mēs nekad nebijam spējīgi saģenerēt tik daudz datu, mēs nekad nebijam spējīgi saglabāt tik daudz datu, un mēs tikai tagad esam spējīgi tos datus izanalizēt reāli. Un mums beidzot ir nepieciešami cilvēki, kuri māk ar matemātiskas statistikas aparātu, kas šodien ir ļoti, ļoti nišveida zināšanas, ārkārtīgi, ja? Vajadzēs visur, visos uzņēmumos. Un līdz ar to, atgriežoties pie tām fundamentālām zināšanām, tas nav kaut kas, ko es jums varu pastāstīt vēl 2-3 gadus atpakaļ, jo tas nebija redzams. Bet cilvēks, kurš ir ieguvis labu fundamentālu izglītību, kurš ir nu, beidzis labu augstskolu, vienmēr nu, tehniskajā virzienā, datorzinātņa virzienā, vienmēr varēs pārslēgties uz to statistiku, ieraugot šo tendenci. Jo pēc 2-5 gadiem mēs redzēsim citu tendenci. Un pēdējais, šeit ir dati no CVLV. CVLV Latvija ir līderis šajā jomā. Viņi savāc pieteikumus no cilvēkiem, un viņi savāc pieteikumus no darba devēja. Un šeit mēs redzam statistiku, cik ir atverto pieteikumu no darba devējiem, respektīvi nu, vajadzīgi specialisti, gada laikā. Nu, protams, ka mēs uzsvēram informācijas tehnoloģijas, bet arī šeit ir citas interesantas lietas. Ja? Pieņemsim, tad, kad mēs prasam skolniekiem, nu, vai tu, par ko tu gribi kļūt? Ja? Ļoti bieži mēs dzirdam atbildi, es gribu kļūt par vadītāju. Ja? Un tas stereotips ir tāds, ka tad, kad Padomju Savienība sabruka, bija nepieciešams ļoti daudz jauna tipa vadītāju, menedžeru, ja? Par ko tu strādājies, esmu menedžeris, nu, no tiem laikiem, vai ne? Respektīvi, tie laiki tagad ir pagātnē, ja? Viss ir mainījies. Visi tie cilvēki, kuri toreiz bija jauni cilvēki, viņi toreiz kļuva par menedžeriem, ja? Viņi arī turpinās strādāt par menedžeriem, un tagad tie menedžeri vairs nav nepieciešami. Ja? Latvijā, ja mēs paņēmam Latvijā pozīciju, piemēram, IT direktors Latvijā, vai tie IT uzņēmuma direktors Latvijā, vidējais cilvēks Latvijā būs pa kādiem 10-15 gadiem jaunāks nekā līdzīga pozīcija cilvēks ārzemēs. Piemēram, Accenture vadītājs Somijā ir pa 20 gadiem vecāks nekā es esmu. Nu, 20, ne, 15. Vai ne? Un citās valstis ir tas pats, vai ne? Kāpēc? Tāpēc, ka mums 90. Gados nomainies vesela paudze. Ja? Un tā realitāte ir šāda, ja? Ok, tad tā bija. Varbūt jautājumi noslēdzot šo momentu. Man vēl ir laiks? Jautājumi? Par darba tirgu, varbūt vismaz viens. Ja neviens nejautās, es pajautāšu, kā es brīdināju. Man mazlietiņa, nu tā, no vienas puses tāda apokaliptiska aina, bet tas jautājums varētu būt arī saistībā ar to, ko Accenture dara, nu teiksim, Latvijas filiāli, jo es saprotu, ka jūs nodarbinat arī ārzemniekus, nu teiksim, no citām valstīm darbinieki, tā ir, ja? Mēs visus savus pakalpojumus eksportējam, ja? Mums šobrīd nav neviena klienta Latvijā. Kāpēc? Tāpēc, ka Latvijas IT tirgus ir apmēram 5%, Baltijas tirgus ir apmēram 5% no Somijas tirgus, vai ne? Un no tāda komerciāla viedokļa ir bezjēdzīgi mēģināt pārdot šeit. Šeit ir jāražo. Ja? Un Accenture Latvijā šodien darbojas 10 dažādu valsts pilsoņu. No Pakistānas un Indijas līdz Makedonija, Zviedrija un tam līdz. Zviedrijas nav. Ja? Mēs esam 10 dažādu valsts. Protams, Accenture globāli visticamāk strādā visu iespējamu valsts pilsoņu. Es tagad runāju tikai par Accenture Latviju.
Un līdz ar to ir secīgs tas nākamais jautājums, kas, teiksim, skolotājiem varbūt skolā aktuāli arī teikt. Lūk, teiksim, mēs Latvijā vēlamies, teiksim tā, mums nav iespēja konkurēt ar lēto darbaspēku. Un mēs neviens, es domāju, ka negribam tādī lētajā segmentā darboties. Un līdz ar to, teiksim, kā tomēr diezgan liela uzņēmuma vadītājiem, jautājums ir, vai, teiksim, tu redzi, kādā veidā mēs Latvijā šeit cilvēki, kura būtu tā, niša, kurā varētu darboties, jo, teiksim, ja mēs runājam tātanī lētajā galā, tā ka nē, mēs paši to nevēlamies, mēs visi sakam, ka mums algas pamaz, ja runājam, teiksim, par attīstītām valstīm, tad tur atkal ir, nu, atkal cita varianta, turklāt es pieļauju domu, ka citas lielās kompānijas arī, nu, pārvilina arī, teiksim, jaunieši zinām, ka daudz brauc no Latvijas prom, vai, teiksim, nu, industrijā šeit būtu iespēja strādāt uz kādu citu kompāniju un nebraukt prom. Un tad, kad parādās masu medijos, bieži vien ziņa ir, ka darba devēji saka, atvērsim darba tirgu, mums ir vajadzīgi darbinieki, lūk, atkal, teiksim, augot ekonomikai, ir nepieciešami darbinieki, bet parasti runa ir par lēto darbaspēku, kuru ievest. Tātad jautājums, ko šeit, kāda būtu tā mūsu niša, ko šeit teiktiem skolēniem, uz ko tad jāorientējas? Nu, Ciparos arī visi ļoti vienkārši. Programmētājs Indijā maksā divreiz lētāk nekā programmētājs Latvijā. Punkts, vai ne? Respektīvi, ja klients jums ir, kā, pieņemsim, Anglijā, tam klientam Anglijā sazināties par to pašu Skype, tikpat bezmaksas ar Indiju, ir divreiz vairāk iemeslu nekā sazināties ar Latviju. Tā rupju runājot, vai ne? Tas ir salīdzinot stundas likmes izmaksas, vai ne? Ja mēs paskatāmies uz gabalu darbu, respektīvi tas ir stunda likmes stunda reiz efektivitāte, reiz apjoms, ja, tad sanāk, ka Latvija vieno un to pašu darbu, Latvija un Indija vieno un to pašu darbu var izdarīt apmēram par vienu un to pašu cenu. Tikai Latvija to darbu izdarīs divreiz ātrāk. Ja, tad tas mans marketing message mūsu klientam ir ļoti vienkārši līdz ar to. Ja. Mēs jums izdarīsim apmēram, nu, visu to projektu. Viņš izmaksās jums apmēram tikpat daudz, kā to pašu izdarīt no Indijas. Lai to panākt, mēs to izdarīsim divreiz ātrāk, nu, kas nav tik sarežģīti, vai ne? Skatoties uz to, cik ilgi viņi to dara. Ja? Un līdz ar to, kaut ko ražot Latvijā, nu, pēc būtības, ja cilvēks tev notic uz šo solījumu, ja? Nu, tas ir kaut kas, no kā nevar atteikties. Ja? Viss sarežģītākais ir būvēt no to visu biznesu un būvēt attiecības tāda veida, lai tu klientiem katru reizi var to demonstrēt. Ja? Jo tikko klienti par tevi sāk runāt, ka nu, viņi tiešām nu, izdara pa to pašu cenu, ka Indija divreiz vairāk un tur nekad nu, kļūdu nav, vai ne? Tad būs grūti atteikties no šī pakalpojuma. Bet, protams, nu, cits moments, ka šo industriju arī sāk ietekmēt visādi mākoņu risinājumi, ja? Jo pēc būtības visa industrija balsties uz ko, ka mēs instalējam katram klientam kaut kādu unikālu produktu. Ja? Un tagad tie laiki pamazām aiziet prom. Ja? Tagad daudz vairāk klientu veidos visādus klāsterus, vai ne? Un sēdēs uz vienu un tā pašas instalācijas, kaut kur makoņas. Ja? Līdz ar to, nu, tā tendence ir tāda nu, sarežģīta. Mēs vēl redzēsim, kas tur notiks. Paldies par jautājumu. Jautājumu laikam vairāk nav. Tad paldies Maksimam. Un tagad mēs dodam vārdu Arvim Zēlem no web un mobile risinājuma izstrādes. Viens. Labdien. Savulaik ir nācies uzstāties klases priekšā, skolotājs vai skolotāja priekšā, bet kādreiz uzstāšos vairāk simt skolotāju priekšā. Moins nebija domājis. Satraucoši. Startītē. Pēdējos gados, nu, pasaulē īstenībā tā tendence ir tāda, kad populāri ir tie saucamie startupi,
Un daudzi dzirdēti Facebook, Twitter, un tie visi skaitās startupi, un sanāk jaunieši vai speciālisti kopā ir ideja, viņi grib daudz nopelnīt, viņi to ātri uztaisa un nu, skatās, kā tas aiziet. Tādēļ es savā ziņā arī startītē uztveru kā tādu startupu, un pats pēdējo 2 gadu laikā es izmēģinājis roku vairākos citos tehnoloģiju startupos, un tā atziņa man ir nākusi, nu, ka viennozīmīgi tas veiksmes faktors ir komanda, tie partneri, ar kuriem kopā tu to uzsāc. Nu, jā, nu, redzot, kas šai projektā iesaistās un kas viņi ir uzsācis, un redzot jūs visu šajā auditorijā, laikam liek būt piebilst par to, kā man šķiet, kā šis viss pasākums turpināsies un cik veiksmīgs viņš būs. Un, nu jā, man šodien pāris vārdos jums jāpastāsta tīri par praktisko pusi, par to, kur varētu ņemt informāciju, kur notiks pašas lekcijas, kur mēs visi varam, tā teikt, kopā iet un izteikt savus viedokļus, jautājumus, saņemt atbildes. Un ne tikai mēs, bet arī skolnieki. Jāatzīst, ka priekšā mums ir ļoti daudz darba. Mēs no viņa nebaidamies, domāju, ka neviens no mums. Un šobrīd ir tā, ka, nu, principā, noteikti, ka lielākā daļa no jums jau ir redzējusi šo publisko lapu, un tas, protams, ka ir vienkāršs variants, bet nu, tā ir publiskā daļa, kur mēs šobrīd, teiksim, informāciju nododam par startītē kā projektu tādu. Šī lapa noteikti attīstīsies, un, teiksim, visu aktuālu informāciju mēs tur liksim iekšā. Bet kas ir pats būtiskākais, pie kā mēs jāatzīst tikai sāksim strādāt, bet šobrīd ir demonstrācijas nolūkos. Mēs tādas kā skices, tātad jau esam jau šeit izvietojuši. Mēģināšu samazināt. Atvainojies uzreiz par to, ka tur daļa ir latviski, daļa angliski. Tieši tāpēc, ka arī programmētāji ir cilvēki, un kamēr viņiem ir radošais process, un viņi strādā pie visiem dizainiem, un tā visa, tad viņiem tur puse galvā notiek angliski un puse latviski. To es esmu novērojis, to mēs varam redzēt arī uz rezultātu. Bet tā ideja būtu tāda, ka būs autorizētā daļa, kuru mēs ilgtermiņā gribam izveidot kā tādu, nu, bez maz vai skolotājiem LV, skolniekiem LV, kur tad var visu jauno informāciju, kas saistībā ar šiem kursiem apgūt un uzdot jautājumus, saņemt atbildes. Un iespējams, ka, teiksim, tad ilgtermiņā arī, kā Maksims pieminēja, teiksim, kad dati būs uzkrāti, veikt jau kaut kādu statistiku, kaut kādu analīzi un interesantus, teiksim, jau kaut kādas secinājumus iegūt. Bet nu pāris vārdos par pašu portālu. Tad principā tās sadaļas uz doto brīdi plānotas, nu, ka būs aptuveni tā, ka būs tāda darba virsma, kur mēs, teiksim, pieslēdzoties savu lietotāju vai paroli, redzam visu aktuālu informāciju, kas uz mums šobrīd attiecās. Vai tie būtu jautājumi skolotājiem, ja tādēļ, ja skolotājs pieslēdzas un viņš redz viņam uzdotos jautājumus, vai ja es esmu skolnieks, tad es redzu, teiksim, atbildes uz savus uzdotajiem jautājumiem. Tāpat mēs varam ātri uzreiz, teiksim, pārslēgties uz lekcijām un testiem, kur mēs varam tos aplūkot gan video formātā, gan ar aprakstiem un lejupielādējumiem failiem. Mēs varam redzēt, teiksim, sevis sapelnītās kaut kādas medaļas vai kā viņas moderni sauc par bedžiem, jo par šo varbūt nedaudz vairāk Andrejs stāstīs. Arī tā vīzija ilgtermiņā ir tiem bērniem, lai viņus tur vilinātu iekšā, ka nu, viens ir izglītot, bet otrs radīt viņiem tādu tā kā spēles efektu, lai viņi var palielīties, cik tālu viņi ir tikuši. Nu, un tad, protams, savā ziņā varbūt ne tieši šākā tas šobrīd, bet arī veidot kaut kādus reitingus, lai neviens nav apbižots, bet tai pašā laikā tiem, kuriem tas svarīgi, lai viņi var izcelties. Nu, un tad jā, arī vesela sadaļa būs ar ziņojumiem, kur varēs skolnieki sazināties ar skolotājiem, skolotāji ar startītē treneriem. Ilgtermiņā varbūt vēl ar kādu lietotāju lomu. Nu jā, un tad nedaudz vēl sīkāk par pašu, teiksim, to lekcijas skatu. Tā ideja ir tāda, ka tātad viss būs pieejams arī video materiālos, būs aprakstīts arī lejupielādējumos failos, vai tā būtu prezentācija, buklets vai kas cits. Un tātad visiem tas atkal ir pieejams. Pilnīgi noteikti, ka tātad mums tur ir arī dažādi testi. Ir gan pilni testi, gan ir, piemēram, ar video saistītie, kad video laikā, teiksim, konkrētos momentos, kuros mēs būsim norādījuši, video tiek apturēts un tiek uzdots jautājums. Tādā veidā, teiksim, varbūt netik sausi pasniegt un vienu lielu anketu jau pēc video noskatīšanās, bet kad jau tā kā interaktīvāk mēs viņus iesaistam skolnieks un prasam atbildēt tiem jautājumiem. Nu jā, un varbūt
sīkumos vairs neiedziļinoties par autorizēto daļu, jāpiebilst ir, kad visu portālu mēs arī, nu teiksim, mēs tieši darba procesā domājam, zīmējam, tās idejas liekam iekšā un līdz ar to viņš visu laiku attīstīsies un iespējams, ka daļa no idejām, kas mums ir šobrīd, nemaz nerealizēsies, jo nāks vietā citas, kurām, teiksim, prioritāte uz to brīdi būs augstāka un tādēļ, tā kā šī būs tā svarīgākā portāļa daļa, tad mēs lūdzam arī jūs iesaistīties un, teiksim, droši rakstīt kaut kādas savas idejas vai savas kaut kādas atziņas par to, kā tas ir norealizēts. Tā kā mēs to taisam pilnībā no nulles, ja tā var teikt, tas nav nekāds gatavs risinājums, tad mums ir iespēja, nu, principā tur daudz un dažādi, tā teikt, to visu uzprogrammēt un mums nav praktiski nekādu ierobežojumu uz to. Vēl es gribu piebilst, kad šī visa projekta ietvaros, nu, teiksim, lai gūtu kaut kādu to publicitāti un iesaistītu vairāk cilvēkus, tad mēs izstrādājam arī, teiksim, ik pa brīdim kaut kādas atsevišķas sadaļas, kas būtu tādas tā kā speciālās sadaļas, kuras mēs arī, principā, pārsvarā no nulles tātad paši uzprogrammējam. Un, teiksim, viena no pēdējām bija tādu, lai kā piemēru jums iesniegt, tātad, konkurss, tāda tā kā spēle, kur skolnieki var piedalīties, principā jebkurš var piedalīties un ar salīdzinoši vienkāršām, teiksim, vienkāršiem paņēmieniem zīmēt robotu vai zīmēt, nu, īstenībā jebko. Šajā gadījumā tas bija konkurss, lai uzzīmētu robotiņu. Ja? Un tad tas ir piemērs, ko mēs tajā portālā varam sasniegt, principā jebko tādēļ, nu, ja jums ir kaut kādas idejas un ieteikumi, droši sakiet, noteikti, ka šādas speciālās sadaļas vēl nāks mums klāt. Jā, nu tad mēs arī noteikti atstrādāsim to procesu, kādā veidā mēs jūs apziņojam, tā kā mēs sāksim to portālu nopublicēsim jo ātrāk nekā, ka viņš nu, būs pilnībā pabeigts. Visdrīzāk, kad es laikam negribētu teikt, ka viņš vispār jebkad būs pilnībā pabeigts. Viņš visu laiku tiks būvēts un papildināts, un tad visdrīzāk atstrādāsim to procesu, lai jums nāk visu laiku jaunumi, tai pašā laikā, lai jums nenāktu tur viņi pārāk bieži, bet lai jūs tur konstanti zināt, okay, tagad ir tādas jaunas iespējas tajā portālā. Jo visdrīzāk, ka tieši caur jums arī tas būs galvenais kanāls, kā mēs arī tad tos skolniekus tur mēģināsim iekšā ievilināt. Tak, nu es laikam esmu izstāstījis visu. Paldies jums. Droši jautājumi. Paceliet roku, ja kādam ir jautājums, jo noteikti par portālu kādam varētu rasties kādi jautājums. Es gan īsti nezinu, vai man mikrofonu vajag, man balss pietiekuši tāpat skaļ. Pirmais jautājums, kas man bija, tātad sazināšanās veica ar jums pa mājaslapu izskatu, cik sapratu, tur pārsvarot ar Twitteri jūs gribat, bet vai kaut kādu e-pastu vai kaut kā tām līdzīgām lietām var. Vēlreiz vai var papildināt ar... Nē, papildināt komentārus, uz ko sūtīt. Jā. Nu, tas visdrīzāk būs tā daļa no tā, kad mēs mēģināsim izdomāt tagad to procesu, kā apziņot, aizies vairākās frontēs, tas viss, teiksim, satura radīšana, portāla attīstība, tad ir kaut kāda organizatoriskie jautājumi, visdrīzāk mums būs jāpapildina tā kontakta sadaļa tā, lai viennozīmīgi skaidrs, kuram ko sūtīt, nu, par kādu tēmu. Tā kā jā. Jā, paldies. Un otrs jautājums man bija tāds, jūs tā savu veidu, nu, viens puses varbūt, kad pat riskēt, varbūt, ka ir labi, par to kodu rakstīšanu lapā, vai nepastāv variants, kas sāks rakstīt vīrusu? Vai nepastāv, kad ierakstīs kādu vīrusu daļu? Jā, nu mēs ar to... Mikrofonā, mēs visu ierakstam, visu tiek dokumentēts. Mēs ar to rēķinājāmies, jā, nu jau, teiksim, pirmie jau gadījumi ir ar to kādu rakstīšanu, bet tas tikai jautri, un tā kā mēs to ņemam vērā, tad arī to rezultātu... Ne, jautri, bet tas, kas to saņems, nebūs tik jautrs nebūs. Nē, nu... Es nezinu, kāda tur šobrīd, teiksim, viss, kas attiecas sensitīviem datiem, nu, piemēram, kad būs pieslēgšanās, nu, autorizācija un autentifikācijas moduļi, tas, protams, ka viss būs, nu, atbilstoši drošības līmeņiem, un tur nebūs tādas, nu, kā šajā gadījumā, kā spēles variantā, kur kodu var vienkārši uzrakstīt un izpildīt, ja? Lai gan, nu, arī šeit, teiksim, apzinoties tos trakākos variantus, ko te varētu izdarīt, nu, viņi bija tādi nenozīmīgi. Bet, nu, par drošību, protams, ka portālā tiks domāts, jā. Paldies. Kādam vēl kādi jautājumi? Nevienam nekas nav jautājums, ja? Nāku. Vai pieregistrēties drīkst tikai skolnieki un skolotāji, vai ir vecāki, vai vienkārši just for fun pārējie programmētāji?
Ir ieslēgts. Nē, par to mēs arī esam plaši diskutējuši. Īstenībā mēs to konceptu vēl līdz galam noslīpēsim, bet tā doma ir, ka varēs piereģistrēties jebkurš. Tiesa būs, nu, vat redzēsim, kā mums, tur, teiksim, beigās tās idejas apkoposies, bet mēs gribam to struktūru tā kā izveidot, lai skolnieki tā kā būtu piesaistīti tiem skolotājiem savā ziņā un skolotāji treneriem, bet tai pašā laikā mēs negribam ierobežot, ka nu, tikai tādai tai struktūrai jābūt, ka principā varētu jebkurš no malas piereģistrēties un iet tos kursus un skatīties. Paldies. Jautājumi? Laikam nav, tas nozīmē paldies Arvim. Un tagad mēs aicinām Andreju Oliņu, kurš attiecīgi mums stāstīs jau tālāk par arī par šo te pašu gan portālu, gan visu programmu. Un jāsaka, ka Andrejs ir tas cilvēks, ar ko ajai man, varbūt arī viesturam, šeit tad ir jādiskutē un jāmēģina pierādīt savu taisnību, un tad Andrejs mēģina pierādīt savu taisnību, kāpēc vajag tieši tā, tāpēc, teiksim, viņa tās idejas arī tiek realizētas, un es domāju, ka tā ir mazliet viņa savādāk, varbūt pieeja kādu, nu, es domāju, ka es esmu kā skolotājs, esmu skolā realizējis, bet, manuprāt, diezgan interesanti, tieši tā to darīt, un ir patīkami, kad ir cilvēks, kurš arī daudz vairāk pārzina to sfēru, un tāpēc var arī palīdzēt un atbalstīt skolotāju. Lūdzu. Mikrofonu es tomēr gribētu tādu. Turam vai jā. Lūdzu. Viens. Tātad labdien, mani sauc Andrejs Soliņš. Es ceru, ka gandrīz visi cilvēki, kas ir šeit, mani vienreiz pazīst, tad es ļoti daudzus pazīstu tāpēc sejām, jo mēs pagājušā nedēļā esam rīkojuši kursus pasniedzējiem 100 cilvēkiem, un tie, kas mani šeit redz pirmo reizi, visticamāk mani reizēs redzēs nākošajā nedēļā, nākošajā piegājienā. Tātad, nedaudz par sevi, tad mani sauc Andrejs Soliņš, es esmu datorzinātņu maģistrs, strādāju Accenture Latvijā, un arī man ir 13 jau gadu pieredze strādājot uzņēmumā progmeistars, kas nodarbojās ar datorzinību kursiem, datorzinātnēm, un tur es esmu ļoti daudz kā smēlies, un šo te es mēģinu arī kaut kādā veidā nest tālāk. Tātad es nedaudz pastāstīšu par to metodisko pieju, kas ir ņemt vērā šim te visam kursam radoties. Tātad visi jautājumi jūs varat, es domāju, mēs pietaupīsim uz vēlāku laiku, tātad, kad es pabeigšu, bet es tā mēģināšu šo te visu diezgan koncentrēt un tā diezgan konspektīvi. Tātad aiziet. Tātad, ko tad mēs esam, vairāk, protams, jūs, ko tad jūs kā pasniedzējs esat pieredzējuši, kā jūsu iepriekš pieredzētos ierobežojumus. Tātad pirmkārt, galvenais ierobežojums ir tas, ka pasniedzēja laiks, viņš ir tikai tik, cik viņš ir, teiksim, ja ir viena stunda, tās ir 40 minūtes, tad neko vairāk no šīs tas stundas izdzīt mēs nevaram. Ja ir viens skolotājs, tad viņš var sadalīt sevi divos veidos, vai viņš spēj strādāt ar visu klasu kopumā, kā piemēram, es tagad strādāju, es vienkārši jums stāstu. Man nesanāk laika katram veltīt atsevišķu brīdi, lai izskaidrot jūsu jautājumu. To mēs darīsim pēc tam. Nākamais ir resursu pieejamības iespēja vispār. Tātad, ja mēs pieņemsim šo faktu, ka ne visas skolas Latvijā ir vienādas. Teiksim, vienā skolā ir labāks ķīmijas pasniedzējs, otrā skola ir labāks informatikas pasniedzējs, trešā skola ir, teiksim, Mūrjāņos visticamāk ir vislabākie sporta skolotāji, tad mēs nevaram šo te visu apvienot vienā skolā. Un, teiksim, ja cilvēks mācās Liepājā, tad viņš arī tur mācās. Un viņam nebūs iespējas uz sporta nodarbībām braukt uz Siguldas pusi katru reizi. Un vai, piemēram, izņemt ķīmijas nodarbības Ventspils augstskolā. Tas ir vienkārši resursu pieejamības iespēja.
Otrs moments ir resursu piemības laika ierobežojums, ka skola tomēr ir telpa, telpa mēt slēgt, telpa nestrādā tad, kad ir brīvdienas, un, tad, kad, un es domāju, ka arī jūs paši esat novērojuši tādu momentu, ka ne vienmēr tas labākais ražošanas laiks jums sakrīt ar vispār pieņemto ražošanas laiku. Teiksim, man reizēm ir tā, ka es esmu programmētājs, ka pa naktīm sanāk strādāt daudz auglīgāk nekā pa dienu. Teiksim, un tad kaut kur 9:00 no rīta, kad es esmu atpakaļ darbā, tad nu, diez ko svaigs neizskatos. Šodien es mēģināju tā nedarīt. Tātad telpumēt slēgt, bibliotekas nevienmēr ir atvērtas, ne visiem resursiem mēs tiekam klāt, teiksim, ķīmijas laboratorija atver tikai tad, kad viņi ir, un tad arī šis ierobežojums mums visu laiku ir. Tad nākamais ir iepriekš pirms interneta ērā, tad informācijas trūkums kā tāds viņi pastāvēja, tad tikai tā informācija, kas bija pieejama jūsu tuvākajā bibliotekā vai jūsu mājā vai jūsu paziņu mājā, viņa arī bija. Vairāk par to mēs iegūt nevarējam vispār. Tātad tas bija informācijas trūkums un nākamais ir tas, par ko stāstīja gan Maksims savā ievadā, gan arī Uldis un Oskars to pieminēja, tas vispārējā skolas struktūra, jo tā bija radīta pirms diviem gadsimtiem jau, un tā tika radīta nedaudz savādākiem mērķiem nekā tie, uz kuriem mēs tiecamies tagad. Tātad toreiz skolu veidotāji mēģināja piepildīt manufaktūras, un arī klases tika veidotas līdzīgi manufaktūrai, ka katrs bija nosēdināts savā vietā, bija jābūt klusumam, bija jābūt noteiktai disciplīnai un izejot šo te vispār izglītojošo skolu, tad katrs bērns varēja normāli strādāt rūpnīcā. Un uz to mēs arī gājām. Un arī beidzamais ierobežojums, ka skolotāja darbs bija tās augtais non-tradable job. Tad tas ir darbs, kuru mēs nekādā veidā nevarējam pārdot ārpus tās telpas, kur atrodas skolotājs. Teiksim, ja pašlaik mēs apskatāmies uz visiem tiem darbiem, kas pašlaik ir tirgu, tad mēs varam redzēt, ka ir divi tipi. Tie ir frīziera tipa darbi un tie ir šūšanas tipa darbi. Tātad, ja mums ir nepieciešama frizūra, tad mēs paši ejam pie frīziera vai mēs iesaucam to. Bet ja mums ir nepieciešams krekls, tad mēs to pasūtam. Un tā ražošana nenotiek turpat tanī pašā vietā, kur mēs, tā teikt, dzīvojam. Tātad, un tad apskatīsimies tos nākotnes izaicinājumus, ar kuriem mums būs jāsaskarās. Gan tagad, gan arī nākošajos gados. Tātad pirmais, ka mums demografiskā situācija ir tāda, ka mums pirmkārt aug vidējais skolotāja vecums, un arī rūk to skaits. Tad ar šo, es domāju, mēs nevarēsim nekādā veidā teiksim, sacensties. Nu, tā ir vienkārši dzīves realitāte. Otrs moments, ka arī skolēns skaits rūk. Un tad šiem te diviem faktiem sanākot kopā, mēs redzēsim, ka vai nu mums rūk skolu skaits, ka tā, kā tas ir paredzēts, vai nu mums kaut kādā veidā būs jāapvieno klases, bet nu, kaut kādi struktūrālās izmaiņas mūs gaida. Teiksim, mani pati skola tika iekļauta, es mācījos Rīgā, mana paša skola tika iekļauta citā skolā kā sastāvdaļa. Piemēram, teiksim, bija divas skolas, palika viena. Teiksim, varētu būt šāda veida notikumu mums gaidīs priekšā. Tātad nākamais ir arī tas tā ļoti ilgi, ļoti daudz piesauktais, tas ADHD, tas ir Attention Disorder and Hyperactivity kaut kas. Tas ir ļoti raksturīgs šodienas bērniem, tas ir tāpēc, ka viņi ir ļoti aktīvi, viņi grib visu uzzināt, viņi nevar nosēdēt uz vietas. Un ja iepriekš mēs varējām
šos te bērnus normāli saturēt grožos 45 minūtes, tad pašlaik tas slieksnis, cik ilgi viens skolēns var paturēt informāciju un skolotāju fokusā, ir sarūcis kaut kur līdz, nezinu, tur līdz 20-15 minūtēm. Lai šo te pārbaudītu, mēs varētu apskatīties jebkuru, tā teikt, jebkuru multfilmu kanālu, kas ir tieši komerciāli orientējās uz bērniem, tad viņiem nevienas sērijas garums nepārsniedz 20 minūtes, jo pēc 20 minūtēm jau sākas garlaicība. Neko savādāk mēs tur izdarīt nevaram, un es tā skatos, ka jau pašlaik tur, nu, dažam labam jau acis miek ciet, jo mēs jau esam runājuši šeit pusotru stundu, un kaut kāda ir monotonitāte, un nav nekādas, teiksim, šeit es salto nemetu, līdz ar to, teiksim, daži cilvēki jau miek ciet. Tātad ar šo te, ar šo faktu un ar šo izaicinājumu mums būs jācīnās turpmāk. Nākamais ir informācijas straujākā novecošanās. Tātad, ja iepriekš, teiksim, IT jomā mums viena valoda ilga vairāk nekā, teiksim, 20 gadus, teiksim, tas pats Fortrans, Cobols, C, Assemblers, viņi bija, nebija mainījušies, teiksim, kopš 70. Līdz gandrīz tur 90. Es tā rupi runājot. Tātad pašlaik katru pusgadu tiek veidotas jaunas valodas, tad tiek veidot tie paši jauni startupi, ar kuriem moderno tehnoloģiju mēs vairāk neredzam. Teiksim, pašlaik redzēt kaut kādu informācijas sistēmu bez integrācijas ar to pašu Facebooku draugiem, Twitteri un Googli, un YouTube, un mēs neredzam. Ja tur tādas integrācijas nav, tad šo servisu neviens nelietos. Tātad, ja katru reizi parādās jauni pieprasījumi pēc jaunām integrācijām, un arī parādās jauni veidi, jaunas paradigmas, kādā veidā mēs varam taisīt lietas. Tātad, IT jomā tas ir vēl jau vairāk nepieciešams. Nākamais ir informācijas avotu konkurence. Tad šeit es gribētu pateikt vienu faktu, kad es biju maziņš vēl, tikai četri avoti man bija. Tā pirmais bija skola, otrais bija grāmatas, kas bija mājās, trešais bija televizors, ceturtais bija draugi. Tad visu to interesantāko es, protams, uzzināju no draugiem, teiksim, kā tur pīpēt aiz skolas vai kaut kā tā, teiksim, kā tur dedzināt kaut ko, taisīt ugunskurus, tas bija viss no draugiem. Bet pašlaik es domāju, ka to informācijas savotu skaits ir papildinājis, nu, reāli tikai ar vienu, ar datoru, bet tajā iekšā ir nenormāli daudz informācijas. Pašlaik es domāju, jūs paši esat novērojuši tādu tendenci, ka skolā zem soliņa, Tur bērni spēlēs ar saviem telefoniem, sarakstās viens ar otru, tur komunicē Facebookā, teiksim, sūta jociņus, tad ir pašā laikā, kad jūs stāstat kaut kādu ļoti svarīgu materiālu. Teiksim, ar šo mēs nekādā veidā nevaram sacensties. Mēs varam ņemt telefonus nost, bet es domāju, ka tas īsti nelīdzēsiet. Ar jebkura veida represijām mēs varēsim panākt tikai kaut kādu izlaicīgu efektu un arī šī tā pretošanās tam visam. Tātad šis ir par tiem informācijas avotiem. Tad es domāju, ka pašlaik es ceru, ka daļa no jums kaut ko šo, kaut kādu domu graudu no iepriekšējiem autoriem, varbūt arī no manis ietvītos, ielikt savā sociālajā profilā un šādā te veidā arī konkurēs tanī pašā laikā, kad es stāstu par to informācijas avotu, kas pašlaik ir primārais. Tātad, tas ir ieskats, kas ir bijis, un tas ir ieskats, kas mums būs un ar ko mums būs jācīnās. Un tagad būs nedaudz par to motivāciju, par to, ko es pats biju redzējis skolā, par to, ko es pats, kādas kļūdas es pats biju pielaidis savā skolotāja pieredzē. Tātad, pirmkārt, iepriekš, ko mēs darījām, galvenokārt tā bija negatīva motivācija, jo skola bija izveidota tādā struktūrā, un tas mācību process ir tāds, ka visvairāk tomēr bija tās negatīvās motivācijas. Ja tu nedarīsi tad, ja tu kaut ko izdarīsi tad, ja tu kaut ko šeit atļausies tad,
Tad visu laiku bija kaut kāda veida aizliekšana, iebaidīšana, un visi tie nepatīkamie vārdi, ko mēs varam sastapt. Tātad, viens daļa no šīs negatīvās motivācijas bija radusies arī no tā, kāda bija struktūra skolai, kādi ir pagātnes ierobežojumi, un arī tagadnes, ko mēs pašlaik pieredzam. Tātad, pirmkārt, mēs nevaram apkalpot katra individa klasē, pat ja viņi ir tikai 20 gabali, mēs nevaram apkalpot viņa katra prasības. Jo mūsu laiks ir ierobežots. Ja mēs sadalīsim savu laiku uz katru skolēnu tāds, kāds viņš ir, tad sanāk tikai 2 minūtes klasē. Pa 2 minūtēm diez ko labi iemācīt nevarēs. Tātad mēs visu laiku turējam grožos mūsu klasi, lai tie, kas atpaliek, neatpaliktu ļoti daudz, bet tie, kas skrien uz priekšu, lai viņi neaizskrien pārāk tālu. Un līdz ar to, šī ieturēšana mums mūsos, kā skolēnos, raida un raisa nevēlēšanos mācīties. Ja tas ir cilvēks, kas ir izcilnieks, tā teikt, tad viņam nav interesanti krāmēties ar to pašu, ko viņš ir bijis sapratis 1. Septembrī. Ja tas ir kaut kāds cilvēks, kas atpaliek, tad viņam nav intereses strādāt ar to, kuru bāzi viņš nesaprot. Tad es domāju, šo jūs esat pieredzējuši ļoti daudz reižu, ka visideālākais klasē ir sastāvs tāds, kas ir vienmērīgs. Kas visi vienmērīgi iet uz priekšu, ka nav to cilvēku, kas atpaliek, bet to cilvēku skaits, kas tā teikt, skrien uz priekšu, viņš nav tik liels, lai mēs varētu viņam katru reizi iedot papildus uzdevumus. Un arī par to negatīvo motivāciju, tad no savas pieredzes es atceros un arī laikam no visu manas klases biedru pieredzes atceros, ka 1. Septembrī bija tā vislabākā diena, jo tad bija iedots nenormālais daudzums ar informāciju. Tur bija iedota ķīmijas grāmata, bioloģijas grāmata, fizikas grāmata, astronomijas grāmata, kur mēs vienkārši izšķirstījām. Un tur bija ļoti daudz kā interesanta. Bet, kad piemēram, kad sākas reālā skola 2. Septembrī, kad mēs atnākam bioloģijas, tad, laikam, anatomijas klasē, tad tā interesantākā lieta, protams, ir reproduktīvi orgāni. Kādā veidā tur mums viss notiek. Bet šo tēmu atlika uz maija beigām, piemēram. Jā, bet mums to vajadzēja uzreiz un tagad. Teiksim, tas pats ir ar fiziku. Ka mums sākumā negribas krāmēties ar tām pašām formulām kaut kādām, ar tiem pašiem grafikiem. Mums uzreiz gribas, lai šauj no lielgabala, lai apskatītos, kādā veidā tā parabola veidojās, tad kur nokritīs, tad, teiksim, vējš un vēl kaut kas. Tad mums ir naturālā tieksme apgūt kaut ko jaunu. Bet dēļ tā, ka ir šie te mūsu pieredzētie ierobežojumi, mums šī naturālā tieksme ir visu laiku jāierobežo. Tātad, un tagad mēs mēģināsim apskatīt visu to motivāciju, kas ir, tā teikt, laba, tā ir pozitīva motivācija. Tātad, ko mēs mēģināsim tālāk darīt? Tātad, mēs iedrošināsim skolēnus izpildīt tos uzdevumus, kas viņiem ir parocīgāki. Tad mēs ļausim skolēniem apgūt materiālu tādā ātrumā, kāds ir vislabākais šim konkrētam skolēnam. Tad mums nekādā, teiksim, nevajadzēs vairs ierobežot. Mēs drīkstēsim darīt tā, kā viņam patīk. Tad nākamais ir, ka mēs atbalstīsim skolēnus viņu tieksmē apgūt šo te materiālu. Tad šie te, protams, ir visi tie labie vārdi kopā ar iesaistīšanu, kad iesaistīsim skolēnus ar to, ka skolēns redzēs mērķi sev priekšā, un viņš ir diezgan skaidrs. Ja mēs iepriekš, teiksim, fizikas eksāmenis, tas nav skaidrs mērķis, tas ir kaut kas, kas mūs baigi baida, ka mums pēc tam būs jākārto tests, un mēs šo testu varēsim nokārtot slikti, un tad mēs noteikti dabūsim sākumā pa galvu no skolotāja, pēc tam mēs dabūsim pa galvu no tēva, no mātes, un nedabūsim jaunu telefonu Ziemassvētkos.
Nu, ar to mēs teiksim, šīs ir acīm redzamas lietas, un, bet es gribu tomēr atkārtot šo, lai pēc tam būtu redzams, kādā veidā es vēlos redzēt šo te kursu nākotnē. Tātad, šis ir par motivāciju, un tad viens no vislabākajiem motivācijas veidiem, kas ir pieredzējis, tas ir, viņš, protams, jau ir komercializēts, un tas ir saucās gamification. Tad mēs kursus balstīsim uz spēļu bāzes. Tad, ja mēs apskatīsimies to, ko bērni dara tā, ar patiku, kur, kas viņus ļoti tā saista, tas ir spēles. Teiksim, es domāju, ka ja jums ir bērni vai paziņas, tad gandrīz visi var pavadīt tur, nezinu, stundām, augām, dienām un naktīm. Viņi var sēdēt pie datoru un spēlēt kaut kādu tur RPG vai 3D shooteru tikai tāpēc, lai iziet to ātrāk un lai dabūtu pēc iespējas vairāk no šīs te spēles. Bet kāpēc gan viņi negrib to darīt skolā? Tāpēc, ka visticamāk trūkst kaut kādi elementi skolā, kas ir spēlēs. Tad pirmkārt, tas varētu būt iemaņu koks. Tātad šis te iemaņu koks, viņš ir diezgan labi redzams arī skolā, bet viņu nekādā veidā tā neizceļ. Tātad, lai pārietu pie fizikas, mums ir nepieciešams kaut kāds matemātikas bāzes. Lai pārietu pie sarežģītu, teiksim, algoritmu izpildes, mums sākumā ir jāsaprot, kas ir algoritms un kas ir matemātiskā bāze. Mēs, protams, to tā varēsim arī nesaukt, bet tas koks, viņš tik un tā ir. Tad nākamais ir sasniegumi. Vienīgais sasniegums, kas, ko skolēns redz, tā ir beigu atzīme semestrā. Un arī šī atzīme ir vairāk laikam negatīvā motivācija nekā pozitīvā, jo bērns baidās dabūt sliktāku atzīmi. Bet viņu nekādā veidā neiedvesmo un neiesaista, un, nu tā teikt, viņam nav iekšējas piespiešanas dabūt to labāko atzīmi. Bet ar sasniegumiem mēs varam izveidot tādu struktūru, ka par katru faktu, par katru darbību, ko skolēns ir izpildījis, viņš dabūs kaut kādu ierakstu savā, tā teikt, dienas grāmatā. Dabūs uzreiz desmitnieku izcili. Teiksim. Viņš ir noskatījies vienu lekciju, viņš ir noklausījies vienu stundu, viņš ir izpildījis četrus uzdevumus izcili. Viņš to ir izdarījis. Kādā veidā, tas, protams, ir nākamais jautājums, bet viņš to ir izdarījis un tas ir jāatcerās. Tad nākamais ir nozīmītes, ja badges, tad to, ko mēs redzējam iekšējā portālā. Tātad, ja bērnam ir objekti, nu, teiksim, ne objektīvi, bet viņam ir tieksmi lielīties savu draugu priekšā. Un ja viņam būs kaut kas, kas atšķirs viņu no citiem uz pozitīvo pusi, tad viņš tieksies arī, es domāju, to saņemt. Līdzīgi tas pats ir arī spēlēs, ka bērni ne jau tāpēc tiecas, teiksim, kaut kādā tur Warcraft spēlē aiziet līdz 80. Līmenim, bet tikai tāpēc, ka viņi grib būt tikpat labi, teiksim, ar tikpat labām bruņām, kā arī kā viņu kolēģi. Tad viņiem ir dabīgā tieksme būt tikpat labiem, kā arī citi. Bet šo tā labumu kaut kādā veidā ir jāšķir, teiksim, ka viņiem ir tās pašas bruņas, ka tas ir, tie ir, tā teikt, fiziski taustāmi elementi. Tad arī šeit mums kaut kādā veidā šis te fiziskums un tāda piederība ir jāpanāk. Tad nākamais ir līdzīgas iespējas salīdzināt sevi ar citiem, tad redzēt, kur tu esi un kas tev vēl papildus ir jāizdara, lai, teiksim, savu atzīmi uzlabotu, lai kļūtu pirmais, lai viss būtu vēl labāk. Un tad nākamais ir tas pats, ko es jau pieminēju, tas ir iespēja lielīties draugu priekšā. Tātad viens no maniem ieteikumiem ir aizmirst šo te negatīvu motivāciju, ka atzīme var tikai krist, es domāju, ka atzīme ir tikai jaug uz augšu. Tad sākam mēs idejiski visi no nulas, pēc kāda brīža mums visiem ir četrinieks. Un pēc tam mēs šo te atzīme varam visu laiku audzēt uz priekšu. Tad tikai šādā te veidā es redzu iespējas,
kā mēs varam uzlabot tieksmi mācīties. Nevis ar negatīvu, bet tikai ar pozitīvu motivāciju. Un tātad iesaistot, aprakstot visus šos pieredzētos ierobežojumus un nākotnes izaicinājumus, tad mēs ko izdomājām? Kur vēl par atzīmēm. Tad ir trīs veida pieejas pie apmācībām. Tātad pirmais tas grafiks, nu, šeit ir atzīmes vidējās, un tas ir cilvēku skaits, kas šīs atzīmes ir ieguvis. Tātad, nu, tur, tieksim, ir nula, labajā pusē ir 10. Tātad pirmais grafiks, kas ir tas visplatākais, tā ir parastā skološana, kad ir 20 vai 30 cilvēku klasē, un tā ir lekcijas un uzdevumi. Nākamā līkne, tā ir master learning, tas ir iemaņu mācība, tad, kas atšķirās no parastās pieejas ar to, ka pirms pārejot uz nākamo līmeni, mums pilnībā ir jāapgūst iepriekšējais. Tas, protams, prasa daudz lielāku darbu no skolotāja, bet, teiksim, šī pieeja ir bija veikta šur tur, un tad šos pētījumus arī ir doktors Blūms ieguvis 84. Gadā, un tad uz ko tad mēs tiekamies, tad tas ir repetitora stila mācība, tad, kad ir viens pret vienu. Tad, kad mēs maksimāli koncentrējamies uz skolēnu visas stundas garumā. Esam, kādā veidā šo te panākt, to mēs apskatīsim nedaudz vēlāk. Tātad nākamais. Kas tad būtu tā ideālā stunda? Un tad mums jātiecās uz to, ka lai mums katra stunda ir ideāla. Tad tas ir repetitors katram skolēnam atsevišķi. Tātad mums ir it kā mums klasē būtu nevis viens skolotājs, bet būtu it kā 20 skolotāji. Kādā veidā tad to mēs varam panākt? Tad mums ir jābūt materiālam gatavam. Un pēc iespējas, protams, lai būtu tas ideālais, labākais materiāls, lai mēs būtu gatavi jebkuram pavērsienam un jebkuram jautājumam skolā. Tad, ja, teiksim, bērns aizskrien uz priekšu un paprasā, kāpēc, teiksim, zāle ir zaļa un debesis ir zilas nevis sarkanas, tad, lai arī šim te mums būtu kaut kāda atbilde. Tad, bez negatīvās motivācijas, tad mums kaut kādā veidā ir jāiesaista visu laiku tie skolē, Un ar pozitīvo motivāciju, ar gamificationu, es redzu, ka ir iespēja šo izdarīt. Ar maksimumu pozitīvās motivācijas. Tad būs viss tas, ko es biju stāstījis iepriekš. Ar tiem bedžiem, ar nozīmītēm, ar iemaņu koku, ar visu to, kādā veidā viens bērns varēs palielīties vismaz saviem vecākiem. Un tātad stundai ir jāatbilst arī fokusēšanas spējām. Ja mēs redzam, ka tagad stunda ilgs 40 minūtes, tad nekādam stāstāmajam gabalam, kas pārsniegt 15 minūtes, drīkst nebūt. Tad idejiski mēs varam iebakstīt vienā stundā divus stāstāmos gabalus un 5 minūšu uzdevumus. Tad šāda manā skatījumā ir tā ideālā stunda. Un arī materiāla apguvei ir jāatbilst skolēna ātrumam. Tātad, ja bērns uzreiz tā teikt nesaprot, tad mums nav viņš jāpamet. Tikai tāpēc, ka mums 19 citi bērni skries uz priekšu. Šim te bērnam ir jāļauj apgūt materiāls vēlreiz. Bet, teiksim, tas ierobežojums ir... ka skolotāja laiks ir galīgs, un tā stunda ilgs tikai 40 minūtes. Un tad vēl viens interesants moments, ko es redzu, ka ja bērns redz, ka šīs zināšanas ir izmantojamas reālajā dzīvē, tad viņš uz to tieksies daudz ātrāk. Teiksim, man bija pieredzējis vadīju vienu grupu pārgājienā, un kad mēs mēģinājām, teiksim, sākumā, Tie bija 9. Klases skolēni, viņi nemācēja iekurt ugunskuru. Kad viņi redzēja, ka ar iekurtu ugunskuru, teiksim, uzreiz kļūst siltāk un var uzvārīt pusdienas, tad
šīs te zināšanas viņi apguva daudz naskāk. Nekā tāpēc, ka tagad mēs tie iemācīsimies, kādā veidā var tīrīt zivis. Tad, ja mēs redzam, ja bērni redz izmantošanu reālajā dzīvē, nu tad tas ir vienkārši ideja, ideāli. Tātad, kādā veidā mēs šo te mēģināsim panākt? Tad mums ir viens diezgan labs elements, diezgan labs instruments, tas ir internets. Tātad, pēc pētījumiem mums 61% iedzīvotāji ir pieslēgts internetam. Mums ir tik daudz lietotāji. Mums ir vairāk nekā pusmiljons platjoslas pieslēgumu Latvijā. Mums ir 93% teritorija, kas laikam atbilst 99% iedzīvotāju vietu, ir 3G pārklājums. Tas ir tikai no LMT. Tad ar domu, mums ir normāls platjoslas internets arī bez vadiem. 93% Latvijas valsts. Mums ir ātrākais un lētākais internets Eiropā. Tātad šis ir tas instruments, ar ko mēs varam piedāvāt resursus bērniem. Tātad ar jau apskatītās platformas iespējām mēs varēsim pataisīt resursus par visu laiku pieejamiem. Tad portāls atšķirībā no skolas būs pieejams 24 stundas diennaktī arī un 7 dienas nedēļā. Arī brīvlaikā. Tad tenī brīdī, kad mums ir ierakstīta lekcija, ielikt iekšā portālā, mēs varēsim šo lekciju piedāvāt bērniem visu laiku. Lai viņi varēs pēc tam atkārtot, apskatīties vēlreiz. Ja kaut kas nebija saprast, tad apskatīties vēl iepriekšējās lekcijas, iziet testu vēlreiz, tad visu laiku resursi ir pieejams. Viņa mācīšanas process nebūs ierobežots tikai ar dienas pirmo daļu un tikai pirmdienu līdz piekdienai. Nākamais, ko mēs spēsim nodrošināt ar mūsu platformu, tā būs palīdzība. Tad visu laiku, tad kādā veidā mēs varēsim panākt, lai viens skolotājs ir pret vienu bērnu. Ka, ja bērnam rodas jautājums, tad uz to viņš mācēs atrast atbildi. Pirmais variants, tas būs kaut kāda veida fórums, ko Arvis jau īsteno. Tātad, kur jebkurš bērns varēs sākotnē pameklēt savu jautājumu, ja tas vēl nav atbildēts, viņš varēs to uzjautāt, un tad būs palīgu grupa, kas spēs šos jautājumus reālajā laikā apstrādāt. Tad mēs visu laiku mēģināsim uzlabot mūsu saturu ar diviem veidiem. Tad vienkārši liekot klāt papildus jaunas lekcijas un otrkārt labojot tās lekcijas, kas vēsturiski tiek rādīt, ko vēsturi rāda, ka tās nav tik labas. Teiksim, pirmkārt, kādā veidā mēs šo te varam redzēt? Tad iedomājieties, ja mums ir klasē 20 skolēni tie paši, ja testā vienā jautājumā divi ir kļūdījušies. Tad, nu, teiksim, ir visi atbildējuši pareizi, bet ir divi cilvēki, kas izpildīja testu, teiksim, pieļāva vienu un to pašu kļūdu vienā un tai pašā jautājumā. Ja tas notiek vienas skolas ietvaros, vienas klases ietvaros, tad šo faktu mēs paliežam garam. Mēs nekādā veidā nevaram atrast, ka nu, tie ir tikai divi cilvēki. Ja mums ir tikai divi cilvēki, kāpēc mums ir jāiespringst? Bet iedomājieties, ja mēs šos testa datus savāksim pa visu Latviju iespējams, par visām tām fakultatīvajām skolām, kas mums ir pašlaik paredzēts, visticamāk, ka tur būs, nu, es ceru, ka tur būs vairāk nekā, nu, cerēsim uz to labāko, vairāk nekā 200 skolēnu. 2%, bet ja mēs šo te visu pareizināsim, tad mēs dabūsim, ka kļūdījušo skaits būs 20. Tad teiksim, ka ir tik liels procents, ka tie ir 10%. Tad šos te datus visticamāk mēs vairs jau nepalaidīsim garām. Un tad... Ja mums parādās tāda veida kļūdas, kas atkārtojas itin bieži, tad visticamāk, ka mums ir kaut kas jāmaina arī saturā. Pašlaik mēs visu laiku vālējam tik uz priekšu, nu labi, ka šie te divi, nu tad viņam nesanāca, bet varbūt, ka mēs jau pastāstījām ne tā, kā bija nepieciešams. Un tad platforma mums ļaujas uzreiz izķert tās vietas, kurās notiek daudz kļūdu. Nākamais
ir datu apkopošana, tad kas tad, kādi jautājumi tiek uzdoti mums, kādas kļūdas tiek pielaistas, kādas lekcijas netiek skatītas līdz galam, kādās lekcijās, pēc kādu lekciju sniegums testos ir mazāks, tad tie visi būs indikatori, ka šī vieta saturā mums ir jāmaina. Un tad atšķirībā no akreditētām programām, tad šo te mēs varēsim veikt nu, gandrīz vai reālajā laikā. Tad uzreiz, kad mums parādās semestra laikā kāds tests, kuru nevar izpildīt, teiksim, 100% cilvēku, ja mums ir kaut kāds jautājums, kurā ir liels procents, teiksim, lielāks nekā tas statistikas kļūda, procents kļūdas atbilžu, tad šis ir signāls, ka mums ir jāuzlabo mūsu saturs. Un tad arī portāls sniedz, platforma mums sniedz lielīšanas iespēju. Tad tas vispirms tā būs tāpat integrācija ar draugiem, ar Facebooku, ar Twitteri. Tad savā profilā sociālajā, ar ko bērni daudz lielās, viņi varēs redzēt to, ko viņi ir iemācījušies. Tad, ka viņš, teiksim, klase ir pirmais. Pašlaik es domāju, ka e-klase nedod šādu iespēju, bet es domāju, ka tas ir tāds diezgan labs apsveicams moments. Un tad uz kuriem tad mēs virzīsim šo mūsu saturu? Tad pirmkārt tā būs Java, kā programēšanas valoda. Tātad visu cieņu, protams, valodām C un Pascal, bet šajās valodās viņas nav pašas pieprasītākās, un Pascalā industrijā neviens neprogramē. Ja C valodā droši raksta zema līmeņa driverus, tad Pascalā neviens neko neprogramē. Nav nevienu, nu, teiksim, manas karjeras gadu gājumos es neredzēju nevienu industriālu tādu programmu, kas būtu rakstīta Pascalā. Java, tas ir state of the art. Tas ir tas, uz ko pašlaik iet. Teiksim, darba tirgus pieprasa vairāk nekā 30% no programmētājiem, lai tie būtu tieši Java programmētāji. Tad nākamais tā būs spēļu veidošana, jo spēļu veidošana daudz vairāk saista bērnus. Nekā vienkārši tagad izdarīsim eiklīdu algoritmu. Arī spēļu veidošanā mēs varam iekļaut diezgan sarežģītākus algoritmus iekšā, un tas arī būs veids, caur kuru mēs iemācīsim šo te visu saturu, kas ir nepieciešams. Tos pašus for ciklus, tos pašus visas pamata konstrukcijas, tas viss būs caur spēļu veidošanu. Un nākamais, ka tas būs Androids. Kāpēc Androids? Tāpēc, ka pēc mūsu datiem, teiksim, ko mēs esam paprasījuši gandrīz vai, cik tur sanāca, 15 cilvēkiem no 20 cilvēku klases vidēji ir Android telefons, kaut kādiem 3-4 ir iPhones, un kaut kādam 1-2 ir normālais telefons ar pogām. Tā veca stila, tad normālais, ar kuru var normāli lietot. Un tas ir tāpēc, ka tas ir vispār izplatīts, un tad otrs moments, ka iedomājieties tādu situāciju, ko es biju iedomājies sev, kad es mēģināju piestāstīt un pārliecināt citus par to, kāpēc mums jāiet uz Android. Tad parastai fakultatīvā nodarbība. Tad pēc fakultatīvās nodarbības bērns iziet laukā pagalmā, un tur viņa draugi spēlē kaut kādu bumbu, un tad saka, nu tad ko tu tad esi labi iemācījies? Un tagad viņš saka, bet es tagad zinu Ford ciklu. Bet viņš saka, mēs šeit, teiksim, miskas aizdedzinājām. Un bija nu, 100 reiz labāk nekā tavais Ford cikls. Bet kad bērns spēs parādīt savā telefonā to aplikāciju, ko viņš tikko bija izstrādājis, tad tas ir nu, nenormāls ieguvums. Un tad mainās arī tā paradigma, nu, bet tie fakti, kad tu esi vienkārši kaut kāds tur cilvēks, kas sēž visu laiku datorā un samainās, tā attieksme, ka tas nav tikai cilvēks, kas visu laiku sēž datora, bet viņš arī spēja uzprogrammēt kaut kādu spēli un arī parādīt, un ka tā ir tas ir fiziskais objekts. Tad šis ir mana vīzija, kāpēc saturam jābūt tieši tādam. Un tad ko tad mēs beigās mēģināsim iebāzt mūsu Start IT portālā? Tad tie būs
vairāk ir ar IT saistīti kursi, tad sākam mēs, protams, ar Java un ar Android ar spēļu veidošanu, pēc tam šo te pašu materiālu mēs droši varēsim noportēt, teiksim, uz Windows foniem, uz iOS-iem, no tā ir atkarīgs tikai tas, kas mums ir nepieciešams, lai dabūtu atbilstoši strādājušu programmu. Tad ar Android tas bija visvienkāršāk, un līdz ar to mēs arī to izvēlējāmies. Tātad mēs centīsimies, sāksim mēs, tā doma mums ir sākt ar kaut kādu 6., 7., 8. Klasi, bet pēc tam mēs mainīsim programmu tā, lai tā būtu pieejama visiem vecumiem, un arī atbilstoši satura kvalitāte, lai ir saprotama katram vecumam. Tad sāksim mēs varbūt arī, nezinu, no 3. Klases, un tad lai tā būtu pieejama arī visiem līmeņiem, lai ne tikai tie spējīgākie no klases un tie, kas vienkārši apmeklē visu fakultatīvos pulciņus, būtu tur, bet arī visi huligāni un visi tie, kas, kam eksaktās zināšanas tik labi nepadodās, lai viņi varētu mūsu portālā atrast kaut kādu kursu, kuru viņi varētu iziet. Un tad, kam esat nepieciešami jūs mūsu portālam, tas ir labākas prakses apkopojums, jo tikai skolotājiem ir tie labākie piemēri, ar kuriem viņi var padalīties un ar kuru palīdzību ir daudz vienkāršāk izstāstīt, teiksim, izņēmumu gadījumu apstrādes ideju vai arī forciklu vai arī jebko citu vai arī programmu vai klasi. Tikai caur jums mēs varam šo dabūt. Un tad šī ir nākotnes vīzijas, tas beidzamais punkts, un arī tad laiks ir jūsu jautājumiem. Paldies. Tagad man jāsaka tā, ka tik tiešām gribu īsi kādu jautājumu, lai gan te man liekas, ka ir tās tēmas daudz tā kā skolotāji, tad tas tā kā aizkāra mazliet to mūsu nišu, bet... Katrā gadījumā Andrejs, es ceru, ka nekur nepazudīs un ar viņu droši vien varēs vēl padiskutēt. Paldies. Labdien. Cik mācības stundas paies līdz tam brīdim, kad tas skolēns varēs lielīties, ka nu lūk, man tajā pogā kaut kas strādā? Tas pirmais jautājums. Otrais, kāpēc Eclipse nevis NetBeans? Paldies. Tad sāksim no otra gala, tad kāpēc Eclipse? Tad pirmkārt mēs tiecamies uz visām tām tehnoloģijām, kas ir industrijai pielietoti. Tātad, lai mēs varētu, kad jauns strādnieks atnāk industrijā, tad, lai mēs varētu teikt viņam tagad, tagad aizmirst lūdzu visu to, kas tev bija mācīts skolā un augstskolā, bet tieši otrādā, tagad atceries to, ko tev mācīja 6. Klasē programēšanas kursos. Tad tāpēc tā ir Eclipse, jo Eclipse ir daudz plašāk pielietot industrijā. Teiksim, nu, teiksim, es domāju, ka ja mēs ņemsim tās izstrādes vides, tad visparast tas ir NetBeans, Eclipse un ideja, tad starp bezmaksas tūļiem Eclipse aizņem kaut kur laikam 95% no tirgus un no maksas tūļiem, es domāju, ka kaut kur ap 80. Tad tāpēc Eclipse. Otrs moments, cik daudz stundu paies, kamēr viņš varēs iemācīt. Nu tad pēc mūsu aprēķiniem, ko mēs esam apgūši aprobēt šo te visu skolotājiem, tad trešās nodarbības vidū jau pirmā programma top, tās bija kaut kur laikam ap 17 plus 3, kaut kur 17. Stunda, es domāju, ka droši. 17. Stundā, ja dot to materiālu, ko mēs devām pasniedzējiem, tad būs. Es domāju, ka ja būs tas saturs, kādu kvalitāti mēs gaidām no portāla, tad tas būs arī nedaudz ātrāk. Vēl kāds jautājums? Nu, viens. Jā, tas būs pēdējais, piedodiet. Sveik. Man arī jautājums ir varbūt vairāk par to, kā notiek tā interakcija starp skolēnu, skolotāju un tīri
praktiskām nodarbībām, es saprotu, ka materiāli teorētiskie visi ir pieejami tiešsaistē, viņš no jebkuras vietas tur var piekļūt klāt, bet tad, kad ir runa par praktiskām nodarbībām, vai arī tur ir kaut kāda piesaiste konkrētai darba vietai, vai, teiksim, ja es esmu skolā, mēs praktiski stundu laikā izstrādājam materiālus, pēc tam mājās es viņus varu pildīt, papildināt, kā es atkal skolā varu, teiksim, atrādīt, ko es esmu uztaisījis, vai man kaut kādas problēmas bijušas, un tādā ziņā, kā notiek tāda interakcija. Jā, tad pirmais, kādā veidā notiek interakcijas starp skolotāju un studentu, tā galvenokārt tā notiks normālajā pierastajā veidā, dzīvajā sarunā. Tad bērni nāks uz fakultatīvām nodarbībām vai vienkārši nodarbībām, un tad tur prasīs jautājumus. Tad kāpēc mēs ar šo platformu varēsim sasniegt to ideālo stundu? Tas ir tāpēc, ka resurss būs pieejams arī tad, kad stunda ir beigusies. Tad visas video lekcijas būs pieejamas arī pēc tam. Tad otrs moments bija par praktiskajiem darbiem. Tad praktiskie darbi notiks tad, kad viņiem ir jānotiek. Tad sinhronizācijas starp darba datoru, kas ir skolā, un mājas datoru, kas ir visticamāk mājās, tad notiks arī caur portālu, jo tur būs ielikts centrālais koda repozitorijs, ar kuru palīdzību mēs varēsim ielikt gan no mājas, gan no darba vietas mēs varēsim ielikt kodu vienotā vietā un arī pēc tam sinhronizēt uz abiem datoriem. Tas arī no jautājuma un atbildes puses viss. Paldies Andrejam. Paldies jums. Kā jau es teicu, Andrejs nemūk prom, tā ka, ja jūs gribēsiet, varēsiet viņam pajautāt. Tie, kas nākamnedēļa savukārt ies kursos, tad varat, man jāsaka to negatīvo, laikam to motivāciju, ja taupiet jautājumu pēc tam, ja, tad nākamnedēļa varēsiet pajautāt. Nu, pretējā gadījumā, tad laikam kaut kāds ar visi sādiem līdzekļiem ar viņu varēsiet arī sazināties. Tā tad informācijai. Tagad mums būs kafijas pauze. 12.20 mēs sākam atkal šeit. Šis bija faktiski pirmais bloks, tāds Start IT un nozaras pārskats. Tad mēs ejam tālāk uz nākamajiem atbilstoši jūsu programmai. Programmās jūs visu arī redzat. Un man vajadzētu, Varis Teivāns mums ir uz vietas. Tad vajadzētu pienākt, vienkārši pēc tam ieliksim prezentāciju. Viss, paldies, tātad 12.20 visi sēž atpakaļ smaidīgi padzēruši kafiju. Tepat, starp citu, tur ir Samsungs, varat pieiet paprasīt, kas viņam tur ir. Tur ir planšete, tur ir ekrāniņš, ar ko varētu kaut ko padarbināt. Tā, man atlika laikam atpakaļ ļoti labi. Tad vienkārši var ielikt to prezentāciju, lai viņi ir tā, kas mums tur ir. Es, jā, man jau nebija sūtīts. Mhm.